Oh my God! Es nedomāju, ka te būs cilvēki priekšā. Bet, karoči, šodien novēja pats servers. Starp citu, labvakar, lai... Vai, nu jā, ir jau īsti vakars, jā, laikam labvakar. Vai labrīt, vai labdien, kad nu tu skaties, mans mazais draudziņ. Ak, Dievs, tas tik slikti. Tā nevajadzēja teikt. Čau, čau, vienkā. Rastiņš, tieši tā, rastiņš, man jau patīk rastiņš vecīti. Es dievinu. Vienīgais vēl 13 player priekšā kaut gan. Gan jau, ka pēc tam cilvēki arī dzirdēs. Ir jau tādi, kas arī skatās. Tā kā replay ne replay, bet... Vienkārši neredzēju streamu un ieiet paskatīties. Sveiks, more game! Welcome to my channel! Here's my advisor. Viņi baidās. Rotu nevar. Rotu nevar. I don't get it. Ok, nezinu, nezinu. Es neteiku, ka pie sirds tik rastas. Mēs ten vienu dienu es biju beidzis jau streamu. Un mēs ar Kristu vēl PUBG mačus izspēlējām 4 un pirmos 2 no viņiem mēs pacēlām. Un vēl pie tam tā, ka pirmajā, man liekas, gameā es paliku jau gan arī spēles sākumā viens, savu solo duo. Es izklačoju chicken ar 7 killiem un riktīgi ar zonām paveicās un ar manu movement. Tas kaut kā, es nezinu, man tajā brīdī pavērās, jo man nebija jādomā pa chatu, man nebija jādomā pa vispārējo. Es varēju domāt tikai pa game. Kristcel bija kaut kur izgājis, es biju vienkārši iegājis game modā. Otrā spēle arī, Kristus kaut kur uz spēles beigām bija palikuši, man liekas, 20 cilvēki vēl, kad es paliku solo. Pacēl vēl vien chicken, tur gan bija 5 kili. Tur riktīgi noveicās, ka viņi tur savā starpā močījās. Un es tur nodropoju ķipa vienu, un tad pretī skvāds nodropoju otru. Ķipa, nu, bišķi vieglāk bija. Razer Kalniņ, čau, čau, Kalniņ. Nezinu, vecīt, man ir jāieliek cietais disks kompī, jo man uz doto brīdī stāv 240, jā, man liekas, 240 M2 SSD. Man vēl nav ielikt cietais, jo es nepasūtīju kompī, man mājās vienkārši stāvēja 500 GB kaut kur stāv. Es vēl priekš... McKenzie, jā, man liekas, tas bija McKenzie, kas meklēja cietos, arī vēl dabūja 2 cietos, 120 un 1500. Un laid spēlēja. Pagaid, ko? Es nezinu, es pat vakar neienācu gameā, jo bija tā, kad... Vakar atnāca preci pa pirmdienu vēl un otrdienu. Bija rītīgi daudz kasts, rītīgi daudz bremžu disku, rītīgi daudz bremžu kluču. Nu, rītīgi daudz preci bija tā, kad es no pulkstens tiem pus sešiem, kad es sāku strādāt, es pus trijos apsēdos. Tā, kad man sāpēja viss kājas, viss ikaras bija vienkārši tā nostiepies pa to noliktau, ka kosmos. Es atnācu. Karoči, aizbrauc līdz opim, aizgāju uz veikalu, saber granulas, izdarīju visu vēl, ko vajag. Atnāc mājās, iekrit gultā un parubījos līdz kādiem 9 vakarā, pusdeviņiem. Alis man pamodināja, lai nav tā, kad es randumā nakts vidū pamostos, lai es vienkārši vakar tā kā pačuloju vēl nomodā. Čā, Vendī. Un tāpēc vakar arī nebija streams, es vienkārši biju galīgi pārgurs. Šodien nebija baigi savādāks variants, bet vakardien bija tāda laba iesildīšanās, un šodien kaut kā vieglāk gāja un raitāk. Bija arī bišķiņ mazāk kasts, bet tāpat es dabūju normāli pahujārīt šito, es atvainojos pa valodu.
Bremžu disks un klučs. Neizvecīt. Es vienkārši nevarēju. Tā bija bez apstājas vienkārši. Naturāli bez apstājas. Es nezinu, tā bija laba tā diena. Kas ir riktīgi labi? Es jau negribu lielīties, bet nē, nē, vistiņa nē. Ir izcila. Oho, oho, oho. Nē, nu. Nezinu, no kurien. Nancy būtu jākī glazūra. Marināde mēs. Jā. Aizņem ilgu laiku. Nedrīkst pamest, citādi piedegs. Ak, Dievs. Neko darīt. Es pat aizmirsu, kādā serverī es sāku džoinoties iekšā. Es tik zinu, ka tur ir reiz 5. Un viņš šodien novaipots. Dafigā cilvēki bija. Tas bija, man liekas, pirmais servers modedos pēc refresh, kad es uzliku uz cilvēku daudzumu. Vista nekad nevar būt neizcila. Vecīt. Tā gan nesaka. Es esmu ēdzis negaršīgi visu tā, kad es pieklājības pēc apēdu vienu kājiņu un otru es atstāju apēdu kartupelīšu salātiņas. Tā ķipa, nezinu, var salaist dēlī. Es zinu to, kad vistu var vienkārši izcept bez garšvielām, uzber tikai sālu. Vists filēja tā smuka apcep un viņa būs zaibīs jāvecīt, bet... Var ar marinādēm un garšvielām salaist dēlī ēdienu. Man arī ļoti garšo vistu vecīt, ja es varētu ēst vistu visu laiku, vistu, bet vienā brīdī viņi tik un tā apnīk, jo man kaut jāskatās dzīvoju vienu brīdi bija tā, kad es ēdu pilnīgi visu laiku vistu. Ar makaroniem, ar griķiem, ar rīsiem, zupā, visu kaut kā ēdu vistu vecīt. Un to... Kājiņas, filējas, spārniņas, gurniņas, krūtiņas, visu, ko jau varēja atrast. Ajā, krab, vecīt, jā, vecīt, jā. Labi, ka tu ienāci. Au. A, kur es varu? A, pagaidu, tulīt. Ak, Dievs, cik ten ir daudz cilvēku. Aizvērciet, nē. Ir, vajadzētu būt krabika. Jū, devai. What the fuck, ko tik ilgi man lādē assets? Interesant. Nu labi, man ir gandrīz pilnīgi pilns cietais. Tas varētu būt ļoti iemesls, kāpēc kompītas bišķiņi rīstās. Man vajadzētu izdzēst Apex, ko es vispār nespēlēju. Kas man vēl Witcher vajadzētu izdzēst, ko es uzspēlēju 2 dienas un vairāk nespēlēju. Čau, spūki. Nav bijusi slikta, tāpēc, kad vecīt, tu droši vien pats viņu visu laiku gatavo vai tev gatavo kāds mājās visu laiku viens tas pats cilvēks, kas prot pagatavot vistu tā, kā tev patīk. Bet tad, kad tu esi aizgājis ciemos un tev ir kāds pasniedzis maltīt un tu ēd to vistu un viņi ar tam garšvielām ir vienkārši sabojāti un viņi negaršo labi. Nu, protams, tur ir vistu, tu viņi var iest, bet viņi negaršo labi. Un viss. Un starp citu pareizi veču es atradu... To muzoniņu, ko es teicu, ka es meklēju. Es tulīt jums viņu uzlikšu. Ei! A
atbūt uz aizmuguru savu beņķi atzvelknie. Atskroju vaļā visu četras logus, atver vaļā lūku, aizpīpē savu džointu un pagriež šito skaļāk. Un klausies. Un klausies šito. Es nezīmējos apkārt Rīga jīrētā kadriļjākā, bet iekaroju fanu cieņu rīmēdams manijākā. Rīmju klada jākā, pāris glītas fanes blakā, kuras tīri labrāt pakājas, tad, kad štīmstām sāk sakāp. Kad štīms sakāp, man tad tikai rīmas sanāk trakāks. Svaigs tā kā salāt, nevis stīvis, gan kā traktās. Sīči skandās platās, klausās šito savās skandās. Skandalos flows, apņem tavas ausis tā kā bandās. Pantalon shows, čipa kam ir džīns platāks, kam ir rīmas trakāks, kam ir dzīves apstākļi. Smagāk daudz nekā tiem, kas par to sīvi lamājas. Par depresijām, recesijām un par dzīvi klamā. Kad es ļauju miķī rīmas, pēkšņi ir uz brīdi labāk. Uz īsu brīdi brīvs, tā kā Spartaks dzīves galā. Pat pēc tūkstotās rīmas man vēl palika bons. Un daudz trakas rīmas, tā kā uz Metallica skons. Mēs esam traki čaļi ēkā, zaļi vaļas prēgāts, kaļi saki vēkā. Līdzēka tic un visi tavi čaļi lēkā. Rock up in the disco. Mēs esam traki čaļi ēkā, zaļi vaļas prēgāts, kaļi saki vēkā. Līdzēka tic un visi tavi čaļi lēkā. Rock up in the disco. Mums ir misija Elliot. Kāda? Dabūt šonakt sievietes, kas nav tā kā misija Elliot. Man kā pilnīgam idiotam dikti savādi valodi. Acis bez brīlēm divi Japāns karod. Jo dedzinam stafu, kā slimi apmāt katoļi. Dedzina raganas un kā slikti vandāļi vadoņi. Tad plānojam plānus pie Bavārijas izlojam. Čau, pamatam ēku pa Avārijas izējām. Man stafs ir neticams, kā malārija Tibetā. Es būtēju to pats nevis savāds klībējā. Apmāts un ar idejām, fanāts un būs ideāli. Jo es taisu savu, esmu ordinās bez kušajām. Un pēkā ir jābūt nomināli pirmajam. Ar to sāk strīts, esam optimāli vinampam. Ja patīk, pats jau īkšķi kā Gandhi. Seljot stāviet, sāks ar blīkšķi kā banīts. Mēs esam traki čaļi ēkā, zaļi vaļas prēgāts, kaļi saki bēkā, līdzēka tic un visi tavi čaļi lēkā. Rock up in the disco. Mēs esam traki čaļi ēkā, zaļi vaļas prēgāts, kaļi saki bēkā, līdzēka tic un visi tavi čaļi lēkā. Rock up in the disco. Kad es raks, sērš stundām pie viena bija teksts, vismaz no trīs bumbām kā sniega bija. Cēst vēl man šo virzīt stulben ir tas pats. Ja tu mestu pirtī ūdeni, es straks un spītīgs. Ja taks un bīns dzīves, es straks un bīns rīns. Es straks kā trīs trīns, eju kopā ar tīm. Tā kā rodas ar roku, jauc veco un jauno, kā šaujot lodes ar loku. Visos klubos veči, brauca muči šmīzām. DJs, mani sito jauc un plates ar picām spļauj. Mācis nokst tā kā klasiskā disā, tu prasi kā vispār. Skilu lieku praktiski visā vietu. Mani neceļ kā ar eskalātoru, bet es taisu savu karjeru ar ekskavātoru. Bet tu kaut ko jauc, jo domā ieta mums vegos, kā fanojot pa Jamaiku ar Lietuvas karogu. Ko? Mēs esam traki čaļi ēkā, zaļi vaļas prēgā, skaļi saki vēkā. Līdzēki tic un visi tavi čaļi lēkā. Rock up in the disco. Mēs esam traki čaļi ēkā, zaļi vaļas prēgā, skaļi saki vēkā. Līdzēki tic un visi tavi čaļi lēkā. Rock up in the disco. I get crazy. Cut like a guillotine. Vecīt, tas vienkārši ir tas, pie kā es augu. Šitas muzons vienkārši vēl mind blown. Es uzliku tieši noklausīties vienu dziesmu, tāpēc viņa bija tik skaļa. Someone. Edžan negrib rast uzspēlēt. Tas bāzes cels, viņam ir resursi. Nav
ierocis, bet ir siriņš, tas ir neis. Darīk, viņš viens, viņam nav meita. Nē, viņš netaisīs tomēr bāzi. Man nav nejausams vecīt, mēs varētu kaut kur palūtot bišu, ka atrod tu labi spotu. Es aizmauc pie tevīm, atrod es labi spotu, es aizmauc. Izskatījās, ka viņš ir pliks un pēkši viņam bija full gears, bļaģi, what the fuck? Dude, like, you were naked and now you have full gear instantly, like, after I shot you. How? Can you explain me that, please? Thank you. Nu jā, ierocis pret bovu. Es esmu izlicis cilvēks ar ierošiem. Bet šoreiz... Es nāc, tas nav tik viegli. Vajag normāli cover. Kur es tagad atrodos vispār? Oxy gas stations netāli, tepat water treatments, tepat Severs branch. Bet launch sites ir dafigā uz turien, te kaut kur varētu bāzēties ten un tur uztaisīt kaut šmotka, kur var teleportēties, ne, ko saka. Big plan gatavs. Mošku dzirdēju, mošku nedzirdēju man vienalga. Ieblēdīs pa kociņu. Uztaisīs šķēpu, mēģinās iet fujaciņu, nogalināt debot loka. Jau, ja nemēģini, tad nesanāks. Fuck, viņš jau man mēģina nogalināt. What the fuck? Blēc! Nice, gamiš, nice. Dude, like, please kill me. At least. Thank you, dude. Honor me with the kill. Oh, okay, thank you. Aw, man. Oh, I will get you up. Un iepist cirvi galvā. Baigais jokders, baigais jokders. Ok, junkyards tepat ir. Man jāiet kaut kur tur. Man liekas, ka tur jā. Bam, bam. Uzreiz jau haslos. Ā, te jau ir kits, ja droši vien, ka var taisīt bāzi vai kaut kas tāds, kit vajag, nav? Ā, reku Steams arī ir dīvi. Reku ir starter, daily, es dziedu, reku mums ir kit. Nu, es jau tur kaut ko varēs uztaisīt. Ā, es iešu Discordā, lol. Discord. Jau vecīti. Lai, ka es nezinu, kā es neiedomājos to izdarīt jau ātrāk. Stājumāji. Kill. Jā, mēģinu spawnoties tūlumā. A tu jau vai te nevar atteleportēties? Varu. Es čipa bāzi iešu būvēnu.
Nu, man ar tā doma bija, kad jātiek līdz to spotam. Ā, pareizi. Lol, tu kilosies, lai tiktu uz to spotu. Короче, я облежу растень, что с распят сервер с царом, как какой добыл сыры. Орайда. Может, что есть? Она. Я спаскатил ее, что до раз так это мы он. Viņš tur tādu bāzi reidoja, ka what the fuck, viņš iztērēja pilnīgi visu, kas viņam bija, man liekas. Čau, bro, gaming, paldies tev, vecīt, par sabiņu. Man liekas, Dead serveru spēlē. Kā? Dead serveru spēlē, man liekas. Viņš? Man liekas, viņam tās stundas, kad viņš spēlē, tad, kad servers ir dead, ķipa, nu, kad cilvēku lielākā daļa guļ. Sagrindo loot un spridziņ, jo viņam bija insane amounts ar raķetēm un C4, un viņš tik un tā tur neko nedabūja, viņš riktīgi. Vienkārši, pilnīgi savus sevi izsūts ar to bāzi. Uzkāpjas bāzi jums. Ok, let's start drilling. Šis tur ir tīgas. Šī galvenais solo spēlē tik daudz dabū. Ko? Šis solo spēlē tik daudz dabū. Vai ne? Tipā safermā. Nu reiz 5 serverī, tas jau nav neiespēja. Hello! What the fuck? What did I do to you? You see you? You see? Ah, šies arī viss ir, kā visu laiziem mācīt. Te nevajag neko mācīties, tur tā lieta. Nu jā. Oh, fuck. Tik bāzi jābūvē. Es mēģinu tik tagad uz... Viens mēģina lokšot. Man liek klotu dabūt, bet ne, nav kur. Ā, viņš no distances mēģināja kaut ko šaut, netrāpīja. A kā tie outpostā var tikt iekšā pilnīgi pliks ejot, vai kā? Ja tu skatam tūmā šaus pie viņu, tā kā cilvēkam, tad viņš te neļaus iekšā iet. Ā. Man jānomies. Tu nedrīkst nekādas pikēks, neko tādu pieroģi šo cārā viņa. Jā. Tad tur viss turēt nošaus viss. Man ir 8 SMG body. 5 atspers. Nav nevien trūba. Mums vajadzēs taukst. Ā, nē, tajā starterī jau būs, pēc tam dabūs taukst. Starterī tev viss furnēs, viss jedna, man liekas. Čau, čau, party maker. Ralf, es Fortnite nespēlēju, tāpēc, ka man Fortnite vairs nav cieņā. Tas vairs nav šūters. Tas vairāk ir building simulators, kur cilvēki, kas apgūst būvēšanu, pat nemākot šaut, ir ļoti liela priekšrocība. Un es tik daudz laika negribu investēt tajā spēlē, lai mācītos tagad kaut kādu būvēšanu, jo man patīk spēlēt shooters, lai spēlētu Fortnite. Paldies, es tā negribu. Vēl neaugina,
Battle Royale kaut kā neienu pie sirds vairāk. Nē, man... vecīt, man Fortnite bija cieņā, es vienkārši drotoju viņu 9 mēnesis no vietas. Un tā spēle vienkārši attīstījās tik tālu, kad tagad cilvēki tur 3 sekundes laikā uzbūvē tur tādu toni, ka nu, blēd, what the fuck, kas tikko notika apmēram, nu. Es ienāču šūteru uzspēlēt. Kāpēc viņš nešaiķi? Es saprotu, tur uzbūvē savu sienu priekšā, lai uztais kaut kādu 3 stāvi tur bāzīt, lai fightotu, ne, bet... Ja tu tur būvē piramīdes un trepī, murgas un labirints un... Nesaprotu, kur puses skriet un kas notiek. Man tā spēle jūs tās neinteresē. Es labāk spēlēju PUBG. I'm running. Tad drīz jau pa lielam būšu klāt G18, kaut kur tur. Man šāj. Bet vairāk nē. Es paslēpos. Es tur ziem negribu skriet kaut kā. Mums sečels vispār vajag. Nē, nu it kā var jau. It kā paliek. Čā, Andy. Es ar divas fuļukas arī raču. What the fuck, es dabūju incendiary rocket lielajā tajā kartonkastē? Normāli. Es izskos pēc kaut kādu new era iezemiet. Ar, tipa, bone suit un... Riot helmet. A very good combination. Mēs varētu uzbūvēt bāzi tajā kokā, kas ir pa vidu tam purvam. Varam. Ja tur nav aizņemts jau. It kā nē. Ja tev vispār var būvēt, jā. Tā ir pēr... Nērts. Nā, es nevaru pagam. 5 sekundes. Ā, viņi nevar arī nocirst, es domāju. Ja viņi nocērt. Čo, Māri TV? Kā sokās? Nu, nav jau pagājuši 5 sekundes. Ir sasidīšu metālu un sulfuru. Es jau varu prasīt tagad, pagamat, ka ir jāburti izslēdās. Atsipcē. A kā tev vispār tas jādara? Uuuu! Looks so fucking awesome! Viss skatījās tagad tādā ķīniešu virtuvē? Nepārtrūk nekas. Nē, viss kārtībā. Ūrak, tu esi. Vai, ka tu... Tu esi sieviete? Mhm. No armijas. Man mati nav. Mhm, es tiem būvētu. Man ir 16 kā metāls. Nā, mums ledars vajag, vai ne? Es, man liekas, viņu smāk uztaisīt. Jeb viņam vajag tūlkabardu. Nē, bet šito benču.
Man liekas, ka vajag, jā. Pirmo vai otro. Jā, pirmo. Ah, man koks nav, lol. Mēs ar mums būtas augšā. Arī. Man ir pilns inventārijas vecīt. Es tas ir šo. Kas būs piedevā? Rīsiņi. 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 Ieķērās vienkārši. Jā. Ah. Jā. Ieķērās vienkārši. Mhm. Man vajag vienkārši nostēšot stuff, un tad jau būtu zaibīs. Jā, prādāvēju. Vienu? Mhm. No koka. Tas ir maz, man liekas, ne? 1,6. Vēl, vēl pa 20 citu, tas nav īsts koks, vēl citu. Vecītis nocirta vien koku un dabūja 4050. Ha! Mēs pa vienam kā. Man arī tikai 4 kā ir. No? Es 3 nocirta. Ha, fikēc. You need to know. Which 3 is the best to hit? Tā. A kā, no, kur tur augšā var to platformu likt sākt? Es nesaprotu, kā šitas darbojās īsti. Nā, tu jau staisīs? Nē, es māku. Es gribu augšā tikt vienkārši. Ziņa. Nolēdz. Ja tev vispār var uz kā. Nolēdz šeit ten sienu. Nevar? Priekšā. Jā, kaut vai tur. Vai? No otras puses tur nevarēja ielikt, vai tad? Ovo, un tagad noliekam grīdu. O, fuck, bļai! Es nokat arī. Var sist ārā. Un patās. Mums jāliek tā viņa. Paga. O, tur var likt foundation augšā, reka ten. Dirsēs nokrit. Vajag saprast, cik liela platība var nobūvēt ar foundation. Nevajadzēja uzreiz likt. Ķipam, tu nevar izveidot no 3 stūrīšām apli? Ko? Nu, ķipat pēc tā starta. Jā. Jo vajag maksimaizot to vietu pēc iespējas vairāk, lai var uzbildot savādāk. Iznesīs foundations un bāzi nobruks. Es aizdzirdēju, jā, par tādu spēli ruģīt. Vien augstāko. Netiek augšā. Nu, bļin, dāvē. Tagad sākas problēmas. Kaut kas peld pie mums vecīt papakšā skrien. Plus tagad. What the fuck? Ej, dīrs nopietni. Labi, ka nebija kitu paņēmis nekādi.
Nezinu, viņi tādi garlaicīgi lēni spēli liekas. Ģipat... Šitā ģipar var šķist kādam garlaicīgi un lēni, bet ten ir daudz ko darīt. Ten, piemēram, vienam tā grindošana liekas garlaicīgi, man tas liekas interesanti. Jā, es izdzīvoju. Nu, vien, jā. Es nokritu vienu zaru zemāku, viņš paskrēja man garām. Nu, vien, nes. Es gribēju logoties ārā, bet sapratu, ka būs baigā rinda. Ha, lol. Jā, 58 cilvēki. 58 cilvēki, ibal. Everyone wants to get in the server. Es bišķi kaut ko iegrindošu, un tad es mākšu pie teviem atpakaļ. Tur ir kaut kas jāizdomā. Mēs te pagaidu beis varam uzmākt kaut kādu. Jū. Bet, nu, vajag neko... Mēs varam apkārt kaut kam apbūvēt, varbūt. Jā. Bet, nu jā, es nezinu, moški tas arī nav īstais spots, kur bildot. Moški jāiet pasīties tur uz kilo G18 vai tur kaut kur. Ko tu pat to saka? Nezinu. Vai tieši to koku ņemam? Mēs ņem apkārt varam būvēt. Tas vienīgais vēl. Nu jā, bet tad viņš tur bāzē iekšā traucēs kainu, ne? Es nezinu. O, es atradu Drawing Foundation, kur ir nolika. Vēl divus uzliku, triangles. Nice. Viņš nāk atkal. Tāpēc, kad dzirdēju, ka bildojās. Viņš uzliks kā kubordu. Viss tur vairs nevarē. Mhm. Es iebūvēju sev, bet... Ā, šis viņa. Oh, nice man, nice man. Man nav šo. Ej, dīris. Es nezinu, kur es tik tas... Ej, pašā apakšā. Karts. Tā visi, viņš paņēma vienkārši kubordu uzliku un viss rīmovai. Man jāiet tur kaut kur. Man atkal mēs varam mēģināt kalnu galiņā būt. Kalnu galiņā? Kur kalnu galiņā? Es nezinu. Tas, kas ir H12? Nē, kas tas ir I12? Mhm. Vai kur? Domā, tur nebūs bāzi jau? Nezinu. Mēs pagājuši te gribējām. Gribu būt. Ja domāju, cik to bāzi tur var lielu uztaisīt, lejerojot. Ja ir, nu, normāli virsotni. Principā mēs varam visu koku vienkārši apbūvēt apkārt, nu, tā kā. Nē, es domāju, kalna galā, ķipa. Nu, ja tā esi kalna galā, ja domājies, tu viņu var uztaisīt to bāzi tik lielu, kad nevar saprast, cik garš vai spicis tas kalns ir bijis, nu, saprot? Kad cilvēks, nu, ķipā, iet iekšā kaut kādā, piemēram, 3. 4. Slēnī, viņš atdurās pret kalnu, ķipā, virsotin vēl, vai vēl ko, nu, tā, ķipā. Antikā man nošau.
Dosim build post. Tagad kur lejā, labajā apakšā? Vai pie kura outpost tu esi? Augšā. Tas ir skaists skati. Tur ir skaisti Baltkalni, zilgi debesis, ten zaļš mauriņš un tur mīglu. Kurā spēlē vēl kaut ko tādu var redzēt, like... Oh, what? Ugiška tālu. Tuvits ir tuvāk. Pagaidu, šis čisterēs 5 servers? Laikam. No dzīvniekiem nav. Varēs 5, man liekas. Un bonu, man liekas, nav. Ar Black Mark. Mums nezinu. Varbūt, es nezinu. Es arī tik citu dzīvnieku tieši. Varbūt arī ir, es nezinu. Kaut kāds reizinājums ir, bet neliekas, ka reiz 5. Es kādam nopizdīju ķirbis. Es pat nezinu, kur es te tagad mūdos cauri kokiem. Pamīgli skrēni. Aiz muguras kaut kādu šāvienu notiek. Bet es vēl neesmu redzējis nevienu tādu baigu megabāzi, nu tā. Tāpēc, ka šodien no iPods tas labi. Tas fujaks būvējās pie tā koka tagad. Ā, nē, tas ir cits koks. Bet ten ir uzbūvēts tulkabords pie pieturiņas, kurā varēja iebūvēties iekšā. Ej, galīgi, cik žēl. To pieturiņu pat tādu kauzī istabiņu varētu uztaisīt. Man vien nebija pie kaut kādu kvarī. Pietur. Ja mēs dabūjam flamethrower, mēs varam uztaisīt šķi. Tīs ir tikai nolikt? Jā. Nu, trīs stūrs koka. Viss no koka. Es tieši tur tepē. Mēc pēc tam. Es akceptēju vispār. Tie putniņi čivini tur tā viegli. What the fuck? Jo, ka tu hardcore izskaties. Ok. Mambā. Vajadzētu uztaisīt kaut dīm, ne? Tā. Es uzliku latviešu bombu. Man šai. Kur? Pie stun base. Tu esi neģers? Nē, esmu. Kur viņš ir, es viņu neredzu? Es iegāju iekšā, dīpā. Esam bāze iekšā. Kā? Sīgai iekšā vienkārši, viņš atvēja durs. Kā es tu varu palīdzēt? How do you think, how will you farm?
Nosiņu. Atkal. Tu viņu? Mhm. Tik durvīm HB? Durvīm. Daudz, bet sienā ir 247 no 500. Durvis nebūs ātrāki? Esam soft sēdā. Ko? Esam soft sēdā vēl, viņš pa sienā. Baigi ātri iet no? Tev pietiks instrumenti? Nezinu. Es pacelšu no viņu visu. Kas ir neiespējams. Es ar domēnišu uzspānos, es bāzēju pakaļ. Šis ir skaists koks vecīt. Bet baigi nekas nav apkārt. Es arī ne serverī nevaru traidot. Var? Var, bet man nekā nav. Es tev varu ietraidot loku. Man ir. Viņam bija loksiņa nosit. Ar pikēks. Es varētu tev ātrāk. Ar šķēpiem nebūtu ātrāk? Būtu, bet es nezinu, es varu atceptēt. Čipa, nav man čipa tīsīs. Building blocks. Viņš nevar atteleportēties, jo ir bloks, building blocks. Čau LVS. Ja tā ir viņa māja. Kā tev tur tas nikt pareizi bija ārā? Es četurs. You can trade. Nu jā, tu nevarēsi akceptēt arī droši vien. Fuck. Ja būtu workbench, šis augšā varētu ielīst iekšā. Tur nav durvis. Nē, pagai ir. Nav. Ā, bet man nav ropes, es nevaru uztaisīt. Es ieslīdēšu bišķiņu mežā, tani fujaciņi ar ieročiņu. What the fuck, tu man šā... Ā, tu tagad šāju loku? Es durs šāru. Nu, sienu. Jā. Viņš tikko uzlika durs, vēl viens viņš taisīs vaļā. Bet ja viņam bijis un kaut kas tāds, tad esmu rip. Jā, viņam bijis viņam galvā ieliku. Mēs to novēc, ja? Jā. Mēs varam, tu var atlaportēties pie manī, mēs viņu varam
Nu tā, bišķi pavaktēt vēl. Varam. Maš dabū bisi. Uztaisīšu loku vēl vien. Bļā, man tik daudz šķēpi ir. Pirmais 68 cilvēki gaidā tik serveri šie. Normāli. Mīnāķi pa... Kas tas skaitās pa serveri pagam? To ir pateikšu. Kan... Nes kam jau ir tībēt. Pagam paņemšu rās. Au. Tā... Būt man bijuši vēl daži šitam, jā. Ko es tev pirādā? Pie official serveru esam gāju vien 100 cilvēki iekšu. Tā. Ja es tagad tikšu iekšā, viņam būs arī pakstīt bāzi. Augšā viņš nāks ārā. Augšā? Jā. Viņš kas... Lēkā. Come show it again, dude. How easy it was. Come show it again then, if it was easy. Viņam četri duši tagad ir. Two versus one, like, when did I attack you, dude? I was roaming through the woods behind the base, man. Like, two versus one, being very proud about yourself. Like, you killed a guy who is trapped in a triangle foundation, dude. Yeah, dude, yeah. How do you think how easy it will be to raid your base? Yeah, it's boss jokes. That says. I don't know, exactly. But in the dead, but why not? Ah, since what are they? Nā, tad tīmā uzreiz nav. Ko? Tīmā nav. Zaļais ķipa nerādās. Kā? Es esmu klanā, bet es neesmu tīmā. Dude, you can take them yourself, man. I can give you some food. I just started. Oh, really? Thank you. There you go, man. Oh, thank you. Good luck. Bye. Caucus, show rocket ready.
Es viņam iepis bult galvā, bet viņš man iepis shotgun galvā. Ah. Jo, jo, vai tā cita. Nē, nu ir jāizpalīdz fujas, viņš tikko nospēl, un viņš pat nebēg, viņš vienkārši sāk mest savus resursus ārā, lai es biju uz dirs. Beidzi pamanā. Vai? Jā, jā, mums ten divus pensionārs viens dzērēs nogalinājās. Tolstos. Galvenais, rēcīgākais tajā stāv, nu labi, tas vispār nav rēcīgā tā, bet tas, ka tas fujaks pēc tam asiņainām drēbēm rokām ir aizgājis talsos uz Joker, neviens tur neko nav pamanījis, un tajā brīdī, ka viņš ir uzsācis kādu konfliktu ar kādu citu cilvēku, ir izsaukt policiju, un policija ir braukus tā kā izšķirt divus dzērājus, kas kaujās bez mazvai. Tam fujakam bija asiņains drēbes, un tad paprasīja, no kā viņam tas. Viņš pateica, es tur pirms tam sadūri, tur galīgi pārdzēries, ķipa, pats izstāstīja, ko izdarīja. Jā. Vienkārši, what the fuck. Nafik bija jānogalina. Naudu atņēmis būtu labi, gribēju dzert, būtu atņēmis naudu, ko tāds pensionārs izdarīs, bet na, figam jānogalinē, tad ir stūbi muļķi. Nu, vēl, pirīri piestrēdu, pirbom. Ko? Tagad vairākas gadus aiz restēm sēdēs. Jā, tur līdz pat 10 gadiem laikam. Kur es spārētu? Ej, tu kakā, tas salas. Bet ten ir daudz ovaras acīm, laikam. Man vajadzētu kaut kādu lopiņu nomedīt, lai drēbītes ir savādāk būs pakaļā, es te nosaušu. Smažo vienkārši tik paskaidu. Es man liekas pie dauma uzmaukšu vāzu. Es man liekas ten uztaisīšu kaut kādu viens redz viens ar citu, un tik daudz oras ir. Un vajag vienkārši kaut ko aizmaukt kaut kur citur, novākat lopiņu, lai es dabūju klot vai ādu vai ko, jo izskās, ka te nekā nav mani temperatūra. Nu, nevis man ir temperatūra, bet ten ir zema temperatūra. Čobīs, urekulāts. Ej, tu nost, vecīt, reku, te spīd. Labu apetīti. Paldies, tev arī. Paldies, tev arī. Paldies, tev arī. Kas notiek? Tu nošauk fujek ar loku? Nē, jā. Lina nav skrap drēbs. Nu, viņa jau jēgš. Bet viņa bija ierodas. Nē? Oj, oj, oj. Stainis, čo? O, ne, tas bija fujeks. Oj, te dirsā. Nošā. Es domāju, ka mēs main base varam uzcelt šo tenta vienkārši jāģērbi jāsbūs. Jo ten ir tik daudz oras, ej tu kakiņēt. Kāpēc man vienmēr trīs fujeku uz šo skenersu? Un kā izskatās, izrādās, ten ir arī ala. Es alā nekad neesdzīvojis. Es arī alā nekad neesdzīvojis.
Un tas viens latviets, ko izdarīja Roin, tas tur Rast Academy. Es jiem blakus dzīvoju, viņš dzīvoja LA. Man ir lukturītis, mēs varam iet izmeklēt, kas notiek tur. Moši tur bāze ir. Kāda korda? What the fuck, kas ir tur? Ah, Harbors te pat uz blakas salas vecīt. Man liekas, ka mums te jābūvējās, es arī neviem. Jā. Nopīdīvojām čolēm. Jā, visam blakas Harboru manī. Un tās salas, uz vienas salas. Un, ten izskatās, kad ir kaut kāda viena metāla bāzīte, bet viņi jau ir izreidoti. Un ten ir oil refinery, nu Refineries. Refineries, jā. Viņi ir izreidot, bet tulkabards vēl ten stāv. Notīrīs akces. Akces. Nē, nu, nevar tikt pie tā tulkabarda. Jā. Ziniet, veču, kā es darīšu? Mums par kādiem aiztreidot? Jā, mierīgi var atreidot. Es malikšu, malikšu bāzi augšā. Es vienkārši uzēdīšu, kas nu bija. Kāpēc pārtrūka? Tev riedot širo. Ā, tu paņēmi kitu? Ā, tu no tā fujak dabūji? Jā. Ok, trīs furnēs lielā kasta. Lodz. Reku, tā bija skaņa. Cieši bišu kalā, es uzēdīšos šodien visdienu īsti neko nesēdzi. Pīrādziņas esmu zēdzi. Jā, ir heli nesnot, vienkārši tāpēc es iedevu tev. Jū. Ā, es esmu pie tās salas uzskanījumā, jā. Tu redzi mani, jā? Uz gaismu spīdzi. Es tev redzu. Tu esi pie citas salas, varbūt. Es tev tiekā iekšā. Ā, nē, ir, nekustēs. Tev drēbs nav? Es varu tev uztaisīt. Nē, čup. Oji. Pastrādāšu. Es nezinu, ko es tev tur nomet. Kas tev trūks? Krekls. Nekā interesants. Ā, man... Ā, tad es tev širādi iedošu. Es nevaru uztaisīt to vairu. Nav vairs klots. Kas tev sāc? Biks vēl viens iedomā. Ā, vot, tur es tagad pa to es arī domāju, ko es uztaisīju pa daudz. Karoči, es... Tev nevajag to lukturīti iedot? Čau, vestēji, vētēvē. Es tikko dabūju. Ok, es vienkārši gribu uzēst. Mierīgi, pačatot ar saviem diviem skatītājiem. Un vienu jaunu subscriberu. Tā ir, ka tu nespēlē vairāk rast. Es jau pagaršoju dakšu galiņu, man tā mērķis likās savu asim. Vienīgais ten vien, man liekas, ka vajadzēja kaut kādu šito cūgaļu, ja šitādi mērķis, ne? Viņu var gan vist, ko vien grib. Nā, jā. Nekārši nu, tāpēc, ka es ieraudzīju to. Jā. Es zinu, ko es darīšu. Čau, paldi. Es karoču nopirku gumijas cimdzi, lai es varu ēst ar rokām. Nu labi, es tāpēc viņas nenopirku. Ko? Tad es nopirku gumijas cimdzi, lai varu ēst ar rokām. Ārā visu dakšu, to jābūt dakšu. Tik kājas plēt. Jā. Vienkārši notiņš čīva ar plēvu pārtiks.
uzliec porciju paēd. Un jā, to šķīvu no, nu, plēvu notiņu nost un izmet miskastā. Jūs man dzirdat šis pār normāli, jā? Jā, jā. Mispieliet. Maši šitās sals ir vēl viens sala, nu šitās ala. Iespējams. Sieši pamakot. Jūs taču nedzirdat, kā es gremoju, vai ne? Mikīt varbūt ir pa laikam, bet netraucā. Jā, un uzreiz speciāli tā. Un tad vēl pakārdina, vai kāda suliņa? Vai ne? Un riktīgi kārdina viss. Tas vienmēr ir kaut kā, es nezinu, es sāku stream. Mēs, kad atnākam mājās, tad Alice arī sāk taisīt ēst. Un varētu jau it kā pagaidīt, kamēr uztaisīt, bet tad es atkal vēlāk stream sākt. Ei, var paņemt materiālus? Es neko, mani visas rokas vecīt vienā žo... Nu... Bļā, sūdīgi. Pagaidni. Kur tu esi? Pagā. Es nomešu iespējams, tu pēc paņem. Tur ir stones vēl. High qualities un vēl stones. Liekas tas ir. Paldies. Un tas ir tas viss. Pašlaik. Mukbang. Šis ir moderni. Ēst un filmēt sevi un runāt. Mukbang. Kāpēc? Nē, vai te nav? Es streamoju, es ēdu un es komentēju kaut ko. Kaut ko runāju. Kad nav ko komentēt, viņam. Jā. Karoči, man Alice parādīja tādi Fujek Mystery with Josh, vai kā? Nā, Exploring with Josh. Kanāli YouTube'ā. 3,6 miljonu sekotāju. Fujicniņš, kas brauka apkārt. Un izpēt pamests vietas, mājas, pils. Viss kaut ko. Riktīgi nice. Jā, jā, tas arī bija viņš. Tas ir viņš, jā. Nu, viņa īsti nebija kokā. Apko. Kad uz vienā no epizodēm viņš... aizmauc uz kaut kādu mežu. Nu, tad diezgan pamest, kur ir... pamest baznīcu no koku uztaisīt, ko viens cilvēks uztaisīja. Cik gadu laikā? Neatceros, bet es... Jā, kaut kāds priesters, karoč. Tu gan svētdien skola, gan viss, un tas apmēram tā kā 6 stāvu māju. Jā, nereāli milzīgi tā, ka tur ir tik daudz telps un visādi brīnumi un nē. Un viņš to visu ir uztaisījis no scrapwood, tā kā takasījis visu kaut kur. Nebija naudas uztaisīt, spēlēt rastu. Jā. Viņam, kad viņš nebija piķis, lai nopirkt rastu, viņš real life'ā spēlēja. Kāpēc man ir cimdi? Lai man nebūtu jāmazgā rokas pēc tam. Jo nevienmēr ar tām ziepēm var tās tauciņas. Un es redzu mērcīts nomazgāt ideāli. Vai ne? Kaut gan... Man nekad tas baigi neuztrauc. Nu tā, godīgi runājot. Kad es nosmērēšu klaviatūru ar taukiem. Ar to varēja redzēt. Vai ne? Tad tieši skatījot. Ļoti līdzīgs. Jā. Garžam, tur bija uztaisīts. Tiešām viss ne. Paņem uzpūš, atceļās milzīgi pute. Paņem apgriežam pāna, klapē, izskrīt ārā maziņš kreka.
Kafē vēl nāk vēl ārā pēc telefona maciņš atslēgas piekariņi. Mākslinieciski piesitienu izfilmi. Jā. Dzirdējā cilvēki, klaviatūrā var daudz ko pazaudēt. Sevi. Ne tikai vienu krekerīti. Sevi? Jā, moška arī. Dītas labi jāspēļā. Jā. Es, karoči, pazaudēju sev video spēlēs. Alis tā uzskata. Ko? Es saku pat tevi. Jā, jā. Jautāju, ko vēl var tu pazaudēt? Jā. Labi, labi. Nevis interesanti, ko es varu. Labi, labi, es atvainojos. My bad. And it was my bad. Jā. Viņai uztaisītu kancertiņu nekā sārā. Aha. Viņai ārsts, nu, kā, ārsts iesaka, divām stundām, pieci. Un viņa neceļās, ja? Viņa neceļās, un tu viņai jautāji, kāpēc. Cik gadus viņa sēdēja dīvānā un resnēja? Ilgi. Tad viņa raud, ka vīrs aiz... Pazvanīt, to viņš pa... Lai, ka viņi ir. Jā? Tāds, ka, nu, viņi jau tika. Ko viņa brīna? Nevis tas, ka... Akumā. Baigā tie pārā. Nekārši tie. Cauri, jo viņš zina, kāds viņai ir potenciāls. Kāda ir sakts? Ārā to, ka viņa necenšās. Frīkī, fujaks. Nē, nu viņš teica, ka viņš nav īstenībā ievilcīgi. Ievilcīgi? Palika, jo bija jau tā piesa, nu. Es jau viņa bija tur. Jā. Tā kaut kādu var samalot, ja jūs esieties. Viņu viens vai no otrs piedāvā. Vai ne? Un re, kur ir iemesls, kāpēc mani cimdi? Es šnāktu visu, kas ir bijis. Un tieši uz klaviatūras. Tas bija viens pikucīts. Un es gribēju šovu uztaisīt. Un es sapisos. Paldies, bija ļoti garšīgi. Man? Par ko? Paldies tev, ka novērtēji to, ka es tev novērtēju. Run. Es šito visu sali spētīt, nav neviena citāla. Tikko okay. Nošaut divus cilvēkus, trīs cilvēkus, daba ir tik ieročiem atnāšu, ko es šauc nošaut manu malu, ka mēs šīs lūtoju. Tā viņš notiek, jā. Mēs tur kaut kuram būvēt, ne tā no tās salas. Pēc tam pārcelties tur iekšā. Katrā šitajā ten lādē, nu... Lādē, nu jā, to var saukt ar plādi. Ir lukturīts flashlight.
Jo, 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 mani mazie nertiņi. Čau, popkorn. Jebūs bišķiņ kūs, jums vajag kaut penču štuku. Vajag bišķiņ. Tā esam tipa kaut kādu sākuma platformu un tad no tās sākuma platformas katrs savu pusi uztaisam bāzi. Varam. Un tad jau pietaisam vēl, un zin ko es šodien iedomājos, to tagad klausīsies visi mani skatītāji. Oh yeah! Paldies tev, Gint, par sabiņu. Paši svarīgāko lūtu likt iekšā aucē, nu, ārējos tulkoburdos. Tajās. Tu uztaisi tos trīs turs, kur tu apkārt bāzē, piemēram, taisi, lai paplašinātu savu to building teritoriju, ne? Ieliec tur katrā pa vienai mazai kastē, kur tu svarīgāko lūtu lietu. Sveiks, picelē. Tie, kas neabonē manu kanālu, pateikšu policijai. Tā, labi, tā, izdarīsim šitā, ja tu tāds 14 subiem fujoks ienācis. Tu man var neteikt, čau, es tev vairs nesveicināšu, es par tevim tagad pasmiešos. Ā, tev nemaz nav kontentu. Ā. Kāpēc tu nāc un kaut ko dirsi, tev nav vispār pašam nekāds kontents, kāpēc tu gribi, lai cilvēki tev abonē? Nu, pieņemsim. Kas būtu iemesls, kāpēc, lai cilvēki iet uz tavu kanālu un tev abonētu? Es domāju, ka es redzēšu kaut kādu cīku perdelu, kaut kādu stulbu video taisam, bet tev vispār te nekā nav. Vai ne? Kur ir tie tavs 7 video? Re, kur ir tavs kanāls? Ā, 7, ej, galīgi tā, nu, un ko tu, ak, Dieva, ko tu ten spēlē, vecīt? Kurš no šitiem te diviem? Ā, Clash Royale, un es spēlēšu pa telefonu. Mans brālēns spēlēšu manu planšeti. Nu, arēna noteikti ir nobīga, jo tāpēc, ka es tikai tagad viņu ielādēju to Clash Royale, jā. Nu, man ir, man piemēram ir trešā. Mums būtu saskatīt, jā. Nu, man ir tāds... Labdāj, čau. Man. Really, dude? Kas tas bija? Viņš, kad viņš spēlē uz kaut kādas konsoles Fortnite un caur telefonu viņš streamo YouTube, tā kā vai ierakst video un pēc tam uploadoja. Tas ir uz PlayStation 4. Nu, autobusa. Var teikt lidojoša autobusa. New Fortnite Ninja. Čau, man sauc Alfreds, šodien mēs spēlam PUBG. Kādēļ nolasties? Mobile. PUBG. Mobile. Tu uzstāli ne, bet tu pagriezies vēl. Vot uz to salzi, bet nu... Esam labākais latviešu spēlētājs. Te vēl izskatās lāc, kur var dabūt ieročs un tā un... Un tu pici bija tas cilvēks, kas man ienāca un pateica, ka es nemāk streamot. Jebāl, kas vēl tev zinu? Viņiem tev streamošanai tā kaut mēnesim nav bišķi. Mēs tev filmēsim video Fortnite. Un, un šajā video mēs būsim divi. Mēs brālēns Alex. Sveiki! Mani sauc Nerds!
Ezēt sveicināt manā streamā, un mēs tagad spēlēsim to, ko es jau teicu, ja? Es pat nezinu, kā šo spēli sauc, bet mēs spēlēsim. Nu, patiesībā mans brālants ir, nu, lielāks profiņš, ja? Bet vienīgi, nu, pēdējā laikā, viņš vienkārši savus profils maina. Viņam ir ar savām spējām. Jā, tāpēc, nu, bet mēs pēdējā laikā arī paliekam profiņi. Baigie profiņi mēs neesam, ja? Bet tā jau normāli. Galvenais, ka var redzēt LG logo un ir nogriezt augšķi, pa. LG logo var redzēt, galvenais, lai redz, ka tas ir, nu, LG, ja? Tas ir kā nākotnes, tas ir vislabāk. Nu jā, bet nu, mana snaiper padodas tā kā, nu, nu, kā lai pasaka, vienkārši vairāk padodas apieties ar snaiperi. Nu, kaut ko tam vajadzīgi, bet nu, kādreiz viņš bija patiesībā lielāks profiņš pa mani. Eko viņš skrien. Jā, viņam ir tikai piks. Pagāpstājies, es tev gribu šeču tā visu laiku šaut sejā. Pagāpstājies, es tev gribu šaut visu laiku heču tā sejā. Oh my god, dude, like, what? Kas tas tāds ir? Čau visiem manā kanālā jauns videoklips. It kā jau es katrā video spēlēju spēles ar savu brālēnu Aleksi, bet, diemžēl, viņš nevar būt. Veici, turies, turies. It kā jau vajadzētu mamut skolā, bet bija tāds gadījums, kad... Esmu ja tu kā ir krastu skrien? Ar temperatūru, ar lielu klēpu. Man fujekas nostvarošu ātru lūtu. 25 kā metāls man ne. Vai ne? Es šitā streamu. Vai? Davai. Vienkārši visu laiku šitā te. Krapunā. Vai ne? Tīši iekšā un... un no spēlītes pats neko neredz. Tevi? Nē. Mēģinu uzbūvēt bāstu grādu. Pagaidzētī tagad nē. Kaut kas šaudās apkārt. Pagaidu to ir. Man vienkārši ten cilvēku apkārt es iebūvēšu sev, un tad es apskatīšu. Es iebūvu. Ah, 13 metālu. Man gaidoši tu metālu visu. Par sevi iebūvē. Domā, viņi izraidot var? Nu, ja reidoši, tad upgraidoši, domā. Viņiem kalaši bija. Very good, baby. Redz, es izbeidzu skatīties to mazo puisītu un nekā nedaudz ņirgāties pa viņu un man mazāk akal skatās, jā. Laikam jāņirgājās pa cilvēkiem, jā. Tam... Fake beef? Mēs varam mēģināt uztaisīt fake beef. Ar ko mēs beefosim? Ā, davai, MP4, panāč šurp. Ko tu te iedomājies? Kas? Kāds Lords Farquaad? Ā, nu. Aš Rex ir izgūt.
visi radinieki, es māti tie visi pasaku var. Vai arī kāds, kas redz... Jā. Izrādās Lords Farkots arī. What the moon? What the fuck? King Richard, trešais. Dokumentālā filma par viņu ir uz... Ir atrasts. Tāds komentētājs saka, nu... Kings Richards bija apglabāts zemes tā laukuma. Nu, bet ne. Nav baigi big, bet cerams, ka būs viss kārtībā, ka pietiks izm... Tu liec ten iekšā metāli, viņš pats sasplitojās, iedomājiet, cik tas ir cool. Zini, kas ir pa sūdēm, es tagad nezinu, uz kur... Man liekas, te kaut kur, bet uz... Lol, nevar redzēt. Ā, koka arī viņam vajag izrēt. Rādās, ka koka. Te vārpus bāzes ir viena koka, tā kā. Ko? Es zinu. Tā izmirs. Šitā nav tā sienkona. Īspēcina haikuāli, man ir 6 lauciņi. Tik ne. Tas ir tas, ko man tālāk vajag rīsaržu manuši. 200 metālu. Nav problēma. Daudz nāk. Repair bench, ok. Tā šitā, ten siena, kreš, ten mums būs gate. Tur būs foundations. Vajadzētu. Šito izkausēt. Zinu, ka vienā serverī bija tā, ka viņš pat parauja līdz koku, cik vajag. Tipa, lai sadedzinātu to mount ar orēm, kas ir iekšā.
kādreiz varu, nu labi, nav svarīgi. Let's go, šis jau man patīk. Te nevar ielikt mums vēl kas? Nē, nevarēs. Es back. Jū. Es man pietiks ar vienu workbenču. Fui, nē, diviem šitiem ten. Viņi prom ir? Te fujek. Nezinu, es neesmu dzirdējis neko. Pagaidām. Viņi būs. Kur tu būvēji? Kurā vietā? Uz tās salas kaut kur? H21 tieši pa centrā gandrīz. Es tikai ceru, ka es pēc tam varēšu valus ielikt iekšā. Es nāku 10 kā izcep metālu. Okay. Un vēl 13 ir rokas. Building is decaying, okay. Fujek, kur redzu? Kur? Kaut kur laikā pie krasta, subgrējušos ātri. Ievēlušos jau. Viņi pēc pakārst 20 pāri metal fragus. Nē, nu vēl... vēl esi tāds pajāls. Šitas ir pats rēcīgākais, ko es jau kad esi darījis. Tikko attaisi... Boga, what the fuck, tas tu te gul? Nē, es tas neesmu. Es viņu tieši tu redzēju. Samīstīgo. Es nāku te pēc neicu. Tas tu? Jā. Var tīmā ienākt? Ko? Tīmā var ienākt. Es tevi it kā inoju tev, vai te ne? Uz zaļā, šurā. Es tevi ne te. Inventorijā apakš akrisē. Es tev promotoju uz līderu. Ah, okay. What the fuck? Es vairs neko nesaprotu. Savu materiālu salku iekšā. Pagaid, cik tu metal fragments atnesi? 10 kā.
un vēl 13 neizcept. Mums liek cepties un 17 kam sulfuru. 6 kaut kur paformāt vēl. Atpakaļ set homošu. O, jā, pareizi, jā, izdara man arī īstenībā. Es 4 rīkšu zilmu dabūju. Un arī ir. Nice. Kur tu esi? Es? Mhm. Pie oksmozgās tiešiņu. Jā. Na, principā mēs tev tūls, tu esi no metā. Sēdzīšu bāzi. Es nesaprotu, kāpēc, nē. Tu jau nē, ok. Nesaprot, kāpēc tos nevarēja tik augstu uzlikt, tas ir ēcīgi. Nu labi, ir tā nav mana darīšana. Kā mēs daram, mēs taisam ar hatchu vai taisam pus foundation un lecam augšā pa pus foundation un taisam to secret IA? Mēs tam ar secret IA. Un hedžu, ne hedžu, ne. Pauzlik. Es uztatīšu metālu pikēks. Ko mēs liksim iekšā šitos garāžu gates vai ko? Garāžu. Uz iekšu bija jābūt tam rullim vai zāri? Es nezinu. Man liekas uz zāru, es nezinu. Parola tāda pat kā visur citur. Nu, iepriekšējos divās vismaz. Man liekas klanoķi būs automātiski ierot. Nē, nē.
Es pēc tam ievadīšu. Es autorizēju visus konta members. Pagaid, gate ir labāk nekā ķipēši rasten. Metal šī durvis, vai ne? Kāda gate? Nu, tie garāžu durvis. Šīt metal durvis. Bet pārmoredi viņi nav labāki. Nu jā, armoredi man nav tagad čogēmi savā. O, paši durs aiztaisās pēc kādu brīdu. Oi. Domāju, ka ten... Te kā vajadzētu at... Tā, man jau uztais bija gai. Paspēja izlīst. Sej. Uj, blin. Nice, here. Pretty much. First stage of our base is already done. Let's go, we have very secured base, man. Nice. Labi, es īsti nezinu, cik viņi tiešām secure būt, bet... Piedod, ka es tā saku. Pietiekami. Tas tu?
Nē, es neesmu vispār prāt. Jā, dude. Ā, gieri man vairs nav, lol. Jāiet lūtot laikam. Ok, pick up. Es varu balanu pacelt augšā. Ā, es lidoju uz kaut kurien. Apstīdēju, čukot kaut ko. Varam, jā. Es varu mēģināt. Es mēģināšu Zoyal Rig, varbūt aizmākt. Es laukā. Šit kā nošēroja. Tu nošēroja tikai vienu konu. Olu nopietni. Un ja tu ne, tu šitā tu nevar ierakstīt konu. Tagad vajadzēt. Ir, ir, ir. Šis būs labs, ne? Domāju, aizskriet kaut ko lūtu. Tā kaut kur te bija ēdiens. Man striņš atstāt, pagaļ, kā kita medika tie ir tāds. Ā, te ir kita medika. Viss tuvāk arī. Šitie. Vai. Tā ir kompanē. Kas te mums varētu tālāk ten? Jau ģirtiņ. Nāša rāša, nu kā tev gāja pa nāša rāša vecīti? Kā tev gāja pa to Krīviju? Mēs tagad spēlē kaut kādā arī spiedz serverī droši var pievienoties. O? O, tev ir nolikt uguns, kur lādņinki. Redzi, mums ir uztaps kaut kāds maziņš bēsiņš. Maziņš bēsiņš. Pagaidu šķirties ten, nu, Latvijas. Kā bija, es jau aizmirs, kā viņam bija vārds. Ā, tur Krievijā? Nopietni, ne? Okei, okei. Tā jau normāli iekapai droši vien. Jeb nebija tāds riktīgais krievu kapatājs. Tā jāpaņem īstenībā kit. Kit. Starter. Juridīm kit. Lol, tur ir guļamais metāls šī durvis. Toolbench. Workbench, es atvainoju. Nu labi, varbūt kāds taisīs blaks bāzīt un noderēs kādam, es viņu saglabāšu pagaidām.
pa lielu trešu tur bija iekšē. Tu pie mājas? Jū. Jā, uztais, tur iekšpusē, man liekas, ir šitas ten... tā kā... Kā viņi sauc? Nu, nu, vēl vien. Kā sauc? Es nevaru atcerēties. Tu mierīgi nāc iekšā Discordā. Airlocks, vot jēziņ, ej tu nost! Kā var tik ilgi... labi, es nekomentēšu šito situāciju. Man nav ko komentēt. No, koment. Jā, es tikai iedomāju, esam Richardonu. Tu pie bāzi? Es esmu. Nē, es neesmu. Kā tu mūs atradi? Pagaidi tā. Te bija noteikumos rakstīts, cik cilvēki varbūt klanā. Pixī tas nav, nē. Bet ir uz storijā. Nezinu. Tā, 8 cilvēki ir maks. 8? Jā. Es ielikšu kasts un tad es... Kāpēc es viņu var ielikt nepalēcoties? Mazo kastītes un nevar uztais. Cimts ūdiņā vajag, tā kad tu dirši. Kā varētu klanīnu vaitot? Mums klots ir. Klots klanīnu vait un mana vārda. Man tā nesanāca pirmīt. Ko tik gemiš tur darīja? Ko? Kā tu invaitoji uz klanu? Tipā zaļo? Jā. Jā, uzspied viņu. Uzēpa pie viņu. It kā vajadzētu būt? Ok, ir jā. Jaukšnieks. Tev klots bija? Ba, nē, nav ten. Tūlīt pateikšu, cik ten ir. Ne cik. Ok. Kas ir, nevar tik notupies un tad mēģinu ielikt. Tev ir ejot uz priekšu, viņā jāielēc iekšē, tu nevar vienkārši uz vietu stāvot, mēģināt ielēt. Ok. Te nav blueprint, tad tu vari celt, ko tu gribi. Nu, kraftot. Var viss ieroču, viss tikai resursus vien. Es ceļu balam augšā. Ja? Es sagarījuši ģirtiņu online'ā. Lai šo ratu vēl portētēt.
šauj. Saki, ģirtiņ, nāc Discordā, lai mēs var zināt, kad tu būsi on un kad nē. Nepagaršošu šo suliņu beidzot. Garšīgi. Fujieks pie manīm nāk ar ierots. Man nav vispār vēl cita nekā. Pagaid, kit. Nē, man pizdiet ir. Kur tu esi? Es... Ne, tā no bāzes viņam kāds... Viņam MD-ščedēji. Tas ir 100 lodēm. Viņš man blakas bāze dzīvo. Man liekas. Alā kaut kur vai... Ā, reku, te kaut kāds viens reiz viens sūts un... Jā, bet tas iznāca. Es ej vēl. Jā, viņš tagad moši celsies uz lalā, ne? Nezinu, es viņu iekažu uzliku, nāc diskā pāra. Viņi būs grūti nošaut. Viņš rulējā uz ezaru dzīvā, ķipie. Ko? Jā. Te metāla bāze vienā. Skas pēc maziņa. Trīs stūrīšu deikti, paskies. Centrs ir trīs stūrīšu deikts. Tās puses nāc vienkārši. Oh, fuck, es aizmirstu pa durvīm, gan viss saspied mani. Mums ir vēl kasts gemišķi ten uz priekšu. Es sakarpēju vēl šo ten. Pač vēl kā tur izskatās. Labi, tad, kad taisīs gaitu, tad tu redzēsi. Tā. Tā. Beach calling dīvainā. Jā, pagaršo vēl vienreiz, varbūt toreiz kaut kas man smādēja. Labi, sēdzīšu. Tev garšo, jā? Pārliek saldi, liekas. Kur tu aizies? Tu neapskatījies vai citu tos? Es šito atcerēšos. Vai ne? Kas man raksta? Es jau gribēju, lai man ar kāds uzrakst. Roči, Karol Ričard atrada aplūtību. Atklājās, ka viņam... Tad viņam mūgu, kāša par šitā. What the fuck? Nabaks jau tā savā dzīvēts, ja tas arheologs nejauši atšķēlu viņa galvas kalsa. Es jau vairāk stāk nefijonu, tagad negribēs viņu precēt.
baigie joki. Varbūt arī dzīvoja. Nodzīvoja tikai līdz. Tie kauli ir aptuveni. Un gat. Tas... No. Короче, viņa aktīva ir galvas kaut palkārā zobu. Labais. Jā. Skeletam. Aktīva mēnešu laikā. Eķina no viņa. Nopietni, ne? Jā, un palika. Pats ir tāda, ka ir. Tais kaut kā. Mhm. Tur arī aizgāja. Jums te. Ok, es īsti nezinu, kāpēc tas ir. Apstiprināt. Tiešām viņu. Nu, varbūt viņš nav viņam radinieks nekāds, nu. Arbaldi. Pilds kopā. Ar visiem. Tagad, karoči, Nadirs ir perfekti labi laukumu. Sap. Lai atrastu, yeah. Lai atrastu parali. Jā. Yeah. Bet sam viņi sāka dirst kopā visu pārējo stāv laukumu, jo apakšā. Visu darīja šitas ne, parali ar Richardu. Jā. Yeah. Kuri ļoti gripēja viņa reputāciju. Panāca to. Aizvāk. Bērniem vienkārši tu uzpīkst tā žoks stāvs, atās uz viņiem. Kā, tu pirmīt varēji attaisīt durvis un tagad ne? Es nevarēju. Tu varēji atvērt. Kas jauns agri, kā iet? Agan. Kā varēji? Nu, tagad pamēģinu. Nevar. Nu, bet tu tulka bardam esi autorizējies? Jā. Nu, kāpēc Gemišs varēja? A viņam nerādās, reku, pie Nika, tas tur ner. E, viņai klani nāc, rakstīt, čatā. E, klani. Ā. Viņiem te, abi divsaid arī ķip. Manu mūca ir kaut kāda stikla pudela, lai kaut kādu nopirka, kaut kādu dzeramo. Es tā attaisu, es pagaršoju, es, kas tas ir? Iedeva ampenē, viņa tā. Okay. Pepsi-Cola, vai kā to sauc? Tāpat nevar. A tu var gemiš? Pagam. Pamēģi, tagad. Ok. Tagā, jā. Šklonā nebija. Kā nebija? Nu viņam čipa pie Nika nerādies, ner... Nerds, ķipa. Tagad ar nerādās. Rādas. Man nerādās. Man nerādās, bet rādās čipa apakšējās turī. Tur viņš pirms tam jau man rādījās. Nu viņš tur rādītas, bet viņam ner nav priekšā. Viņam bija pirms tam. Nebija, man nebija. Nedīrs, jā. Nu, bet tu var streamā, bet, nu labi, tagad nevar. Es tieši skatīju streamā, es redzēju. Viņa nu, viņu abu Niki man nerādās. Pirms tam jā, un tad es viņu invaitoju tajā klanā, viņš akceptēja, parādījās ner priekšā un tukšnīgs, un viņš gāja, ķipā, spies durvis vienalga nevarēja, un tad Gemišs uzrakstīja kaut ko share vai kaut ko, jo reku parādījās You have been authorized 3 code locks, un aizgāja. Rauču viņiem ritī liels kompons ir. Tā ir tā īstā bāze. Uz ūdens, nu uz slēdus. Mhm. K
Ko tu ārdies, zeķīt? Kaut ko jau plēš. Ko? Jā. Runājam. Nu. Ko tad tur plēš? Tu neko, es kaut ko plēšu? Jā. Ko tad? Kādā veidā? Akšurēja. Tu dzirdēji? Jūs dzirdējāt? Kas tu bija atdzēd? Viņi pateica, ka es plēšu to vadu tīri, tikai pajautājot, kāpēc viņi plēšu to vadu. Makes sense. Makes sense, jā. What the fuck, visiem tas makes sense, un man nē. That's a problem. Not a question. Okay, tagad vēl problēmi manī. To es negaidīju. Viņa bāzi būvē. Viņa vēl tagad man pajā, tagad tāda totāla retardiņa, kas vispār neko nesaprot un žēl tā cilvēka. Wow. Wow, ģirtiš vispār spakaļs palika. Tikko no Krievijas atbraucis visāds brīnums redzējis, bet atstāju spakaļs. Tieši tā. Kur tu Krievija bija? Maskava un Kaluga. Tas ir zem Maskavas sanāk. Skaidri. Kaluga, Kaluga, sveiks Mikus LV. Kā tev patīk mans dators? Kaut gan Nightbots tev negrib rādīt man datoru laikam. Neteikšu, Nightbots, neteikšu! Kāds sakars, kas notiek? Kāpēc viņš nestrādā? Mūs ka arī Nightbots ir iemidzis. Ģirtiņ, ja tu sūti teleporta, tu... Oh, what the fuck? Kāpēc Nightbots nestrādā? Īstenībā nav arī mests nevienas ziņas iekšā, vispār nekāds. Ne link, nekas nav mests iekšā. Es tik ātri nebūšu, ne servers tikko novaipojas vai kā, bet man ir 56 cilvēku priekšā. Tāpēc es teicu, es tev padarbošos, pagaidīšu tev, Ģirtiņ. Labi, labi, es padarbošos un tad iešu kaut kāds komponents palūtot bišķi. Droši. Baby? Are you ready? Es labāk ne. Turn down for what? Turu, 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 turu. Turn down for what? Tīpēji ļoti skaisti dzied. Ko? Kāds, kāpēc mēs pat tīpēji tagad ierunājam? Es nezinu, vienkārši aizkais mācens citur. Es neesmu viņu nekad klausījies. Es apvienojos. Teikšu tev godīgi, es nekad viņu neesmu klausījies. Nē. Es nezinu, ko viņš dzied, ko viņš izpildi. Tas ir tas pats, kas Blow My Whistle uzrakstīja? Jeb nē? Pasaka, varētu, ka tev tā dziesma nepatīk. Man tā dziesma nepatīk. Tu zini, pa ko tā dziesma ir, vecīt? Es zinu. Es zinu, ka tev viņa patīk. Apmēram, jā. Viņa nav tā pati. Tur tas gailīts netecēja, tā meitas celta. Jā. Viņš netecēja. Viņš neietecēja sēdi. Mēnē? Latviešu. Pēc arī es saku, es meklēju publikāciju. Dzirdējāt, kur tu teci gailīts neietecēja sētiņā, jā? Viņš ietecēja garāžiņā. Kur tu teci gailīti man? Penīti man. Ne? Es sabojāju visu. Piedod zaķīt. Es mēdzu tā darīt, sabojāt labas lietas. O, jā, Ģirtiņ, es domāju, es iešu stokeru strādāt, būšu baigais tirguvens. Es laikam tomēr neiešu. Pagaidu, tev bija tā intervija? Nē, vēl nē, bet es jau dzirdēju visu, ko man vajadzētu dzirdēt. Kaut kāds atsauksums, jā? Jā. Un?
Tagad bišķiņ man te Alice kaut ko rāda. Neinteresanti. Es gribēju tieši tavu reakciju. Nesi tikai. Nu, redzi, tev tur kaut kas lago. Tāpēc, neiet. Ka man sūdz datoru. Labi, ka pat atzīstās. Šitas ir T-Pains? Jeb šitas... Šitas? Jā. Pagad, tas gariem matiem vai? Jā. Čiste? Jā. T-Pains. Nu jau, tas robotizētas. Nu, un kas ir viņa? Tagad ir iznācis. Nu, viss tur ir izskrīglos, tas jau normāli. Nu, respektīvi, ka viņam tos mehāniku nevajag. Labi, ir mani autortiesības jau uzliezīst. No Latvijā kāds. Man katram vidakam to jau nedara cilvēki, to dara bots. Jā, viņš automātiski. Viņš tāpat automātiski, jā. Šazam, nu, kas, teiksim, atpazīst jā, mūziku. Jā, Šazams, kas atpazīst mūziku un... Tāds pats process ir tā. Bitch lazaņa, bitch lazaņa, čau krabi, kas jau tev pirmī tur uzreiz pateica, kad ir? Tāpēc, ka bitch lazaņa nav, varbūt, nopadnūt caur to YouTube, tā kā... Nu, autortiesība, tas tur nav uzlīdz. Atvērs lūdzu šito ten lodiņu. Paldies. Atvērš šķiro ten lodziņu lūdzu. Paldies tev, mīļumiņu. Jau, jau, low skill. Vairāk jūpari, kuri randomā, ķipa, taisa video, viņiem fonā ir kaut kāda dziesma. Vēl kāds loks izdomā un kopijas sakot, ka tā ir viņa dziesma, ja viņa kanālā nekas tāds nav. Jā? YouTube blohi. YouTube blohi, tieši tā. Distrak izdarīt. Man bloks tikai Rocket Raid atsāku. Kur tu esi? Kaut kur cuksnesi. Dabu Rocket Raid. Es jau domāju kaut kur pie bāzes, es jau samīzos vai citu. Es tagad mēģināšu tikt uz Oilerigu. Cik tev cilvēku ģirtiņu? Ā, nu kas tev to stokeri bija? Ā, jā, karoču stokeri, tur ir karoču normāls. Kosmos. Ķipā pirmos 3-4 mēnešus tur atvadīties no brīvā laika, sāks ar to. Ķipā pārbaudz laikā? Jā, tur pilnīgi atvadīties no brīvā laika. Tev pat tiem 3 mēnešiem tev iedos 25 telefona numurs, kur tev jāsurunā 25 tikšanās ar 25 speciālistiem, kas tev katrs savā speciālitātē izstāstīs. Bet, nu, nezinu, viens pa metinātājiem, viens pa kerheriem, viens pa zelspļāviem, viens pa traktoriem, viens pa blā, blā, blā. Nu, karoči, tu saprati domu, jā? Jā, jā, jā. Jā. Nē, nu, labi, beigsim pa to jokot, jā. Tev tas ir pašam viss jāsarunā. Pirmo nedēļu tu dzīvo Rīgā, viņi apmaksā visu. Pēc 3 mēnešiem tev ir jāliek eksāmenis, kur ir 50 jautājumi. Viņi pa lielam pašlaikam var izlemt, cik no viņiem jābūt pareizēm. Viss atkarīgs no tā, kā tu pats moči izturk. Nu. Un pirmos 3 mēnešus, ja tu noslēdz kādu līgumu vai pārdod kādu traktoru vai vienalga, ko tu izdari, tas iet otram pārdevējam. Tam, kas ir ģipa jau strādājis. Tev no tā nekāds labums, tev nekāds labums no tā nav, jo tu esi praktikants, tu mācies. What the fuck? Tu mācies. Nedrīkst līst iekšā vispār nevienā citā rajonā. Pat cik mums ir Talas rajonā, Stokas, mums mēs tikai par Talas rajonu varam strādāt, mēs nedrīkstam iet tukumā. Ja tur ir brīvs klients, kam varētu interesēt šī prece un viņi to klientu, piemēram, nezinu, nav atraduši, jo viņš ir kaut privātais. Un es viņu zinu,
ja es viņu atrodu un es viņu tā kā runāju, cik es nopratu, tad viņš ir tukum filiālē. Atkal nav Diezgardēgu un es jau biju atradis atrakstījis tā kā atlicis punkts, kam es zvanīšu, kur ķipa Ventspils, tur tukums, nu, kur braukājot. Pašidot ten interkāru un buherā strādājot, es, nu, ķipa atradu, zinu. Un viņi, ķipa, esot teikuši, ja gadā dabū vien klienta, tas ir super afigenī. Kurš cēt koka kāds no jums, jū. Ķipa, vien klienta, un tad tajā brīdī, ja pēc gada tev sāk maksāt minimālo plusu to, ko tu pats sastrādā, man ir jautājums, no kā lai es taisu to algu, ja viņiem liekas, ka ideāls variants ir gadā vismaz vien klienta dabūt kaut lielu. A, tas viens klients, tas ir ķipā nospraudis tagad tev līgumā, ka tev obligāti viņš jādabū, vai tas tie ir atkarīgs no tev paši, viņi var arī nedabū? Nē, nu, tas nav nospraudis, tas, nu, tas ir mērķis, tas ir tā kā jāizpild. Tas ir mērķis vai tas nav mērķis? Tas ir mērķis. Bet viņi saprotot situāciju, nu, tas nav tā, ka tas ir ķipā, ja tu tagad nedabūsi cilvēku, tad tu esi banots no šajienas apmēram tā, nu. Jā, nē, es vienkārši padomāju, ka, ja, teiksim, gadā vismaz viens cilvēks jādabū. Bet cik tad Talsos tie cilvēki ir? Nu, tās vai kompānijas, kas, nu... Tals rajonā, jā, nu, reku Pakalns Kristaps, tu zini, mošku viņu. Dzirdēts. Viņš tur strādā jau vairākā gada, viņš apbraukājis jau roju, viss tur to galu, viss šito galu. Viņš pateica, ka viņš nezina, nu, kur īsti klients meklēt. Nu, kur jauniņais dabūs klients, tā ka, nu, no kā viņam tā alga tiks sastrādīt. Jā, jā, jā. Jo visi tie, kas bija tam iepriekšējiem darbiniekam, kas tagad aizgājas prom, tie jau aiziet pie tā, kas ir tagad tur strādā. Tāpēc, kad tas tur strādā jau kādu laiku, viņam vairāk uzticās, kas tie iespēja jauniņā. Bet kas stokerums? Kā tās tieši konkurenti? Es jau godīgi pat nezinu. Nē, vienkārši es domāju, ja viņam kādu konkurentu, tad okei, tad tev ir iespēja vienmēr pastāv iespēja pārvilināt no konkurentiem tagad pie sevs. Ķipa jā, bet... Viņam reāli, nu plus mīnus, ja viņam skaitās tā kā, nu, ķipa monopols, tajā visā pasākumā, tad tu reāli, tie cilvēki ir tik, cik viņi ir, un tu darbinieks var pieņemt vairāks vai nepieņemt, bet nevar teikt, ka tu tas cilvēks dabūs. Tur jau tā lieta, nu. Tur jau tas limits ir. Jau nērst acis pret treju. Lai, ko? Es nevi, ko? Kā es pakustējos? Bet es neesmu bāzē vecīt. Nekas. Es nomešu to. Tā skaņa ir tāda, ka liekas, kad kanceloķi pa trade. Nevis... Šaprots. Lol, man vajag ēdienu. Es aizmirsu. Tā ģēlu. Tu nu uz to stokta interviju neies, jā? Es neies, nē. Es netērēšu nav pa degvielu. Tu viņam atteici jau? Es viņam piezvanīšu rīt, jā, un atteikšu. Nē. Tu šodien ķipa tikai visu nav? Jā, jā, jā. Jā. Nav jēgas, man tur iet plēst dirs uz pušu. Un pēc tam dzīvot uz kapēkām, jo nav vienkārši klienti, kam tirgot. Es jau kaut kas līdzi, bet man liek tie, kas tās apdrošināšanas mēģina iesmērēt. Jo pēc idejas cilvēki var arī tik, cik viņi ir, tik viņi ir. Nu, vai pie vienreiz, otrreiz pie tā cilvēka, bet ja viņam cita apdrošināšana, viņam pilnīgi kājas. Jā, ķip. Tur var piedāvāt, ja nepiedāvāt, viņi nav. Nē, nu... Ten ir vēl tas prikols, jo, piemēram, šos te viens šomiņš jau bija uz interviju. Viņi arī ķipa uzveicināja uz interviju. Un viņš teica, ķipa,
Var nopelnīt arī pār pa 1000, 1800. Es tāds pie, nu viņam pa telefonu saku, pēc tam, nu jā, Ravon arī var nopelnīt 1000, 1800. Cik darbs tur jāiegult, lai tādu summu nopelnītu. Ņemot vērā to, ka tie klienti ir tik, cik viņi ir, un ķipā, ja cilvēks, kas tur strādā, pasaka, ka nezinu, ķipā, kur dabūs klients, lai ko lai es domāju, cilvēks, kas tur nestrādā, ķipā. Nu jā, mums bija tāda summa, pelnīt tur normāli jāgrainē. Tur jau tā lieta, man ir dirs jāplēš. Nu ir tik apiedurās, jā. Plus viss tās apmācības, viss, un tur viņš ķipā arī teica, viņiem kaut kas spēkšņi tevī nepatīk, viņi ar tevi var palūkt, vienkārši aiziet. Un ja es esmu aizgājis no stabila darba, nu jā, te ir 3 mēneši pārbaudes laika. Jā, nu labi pārbaudes laikā, jā. Nē, nu jā, tas, bet es jau arī nerbūt, tas ir viss, ja teiksim, tevi stabils darbs, un tad teiksim, pamaini darbu, ja vienmēr tur tas pārbaudes laiks, un pastāvi iespēju. Nu jā, bet, tev... vod, reku, tur tas pārbaudes, tur ir hardcores. Nē, tas gan jā. Nu, tie, tās prasības, ķipa, tur ir, nu, afigenīs. Tacītas uzpīpāšu, tad ieslēgšu kameru. Labi, ka tu biji pielicis splīzi klāt tam tekstam, ja tu būtu vienkārši pateicis kameru, būtu dabūs pa dibenu. Tā kā pieprasīs. Nē, nu ko, agrā es tev reteiktu, reko, ha, tikai bija Kievijā, mēs redz Burger Kingā, tur mēs pie darbinī. Jā. Bija sludinājums. 60 tūkstoši rubļu mēnesī. Tas kaut kādā 800 kaut kādā eiro. What the fuck? Smaizīts. Jū. Kostu Wilson. Ko tu dirs un te nav neviens koks apkārt, man salūz instruments. Ko tu dirs? Vai ko es mauc? Ej, mauks mājā un pēc tam mauks uz otru pusi vienkārši. Cik tev vēl cilvēku ģirtiņu? 25. Te jau nav tik traku vairāk. Es gaidīju kāds 30. A, nē, man bija kāds pats. Cik tev aiz muguras ir? Tagad man ir 27 aiz muguras. Un 50 rinda. Normāli. Kurš pie bāzes lien? Es nevi. Galvenais, ka tā tupjot pierāpoja pie bāzes. Tāpēc nu tā nostrogīja. Ka... Tur kaut kādu kīpi arī šajā serverī. Man viss šitās kastas būs pa jauni jāliek zaipal. Tev guļamais nav nolikts? Ā, nē, ir koks. Es paņēmu visu savu skitu, kur ir viss un viss ar zo. Bet es jūtu, ka mums jābūt citra bāze. Citra bāze? Citur. Ā, citur. Kāpēc? Tur kaut kas bloks ir liels. Jā. Kompons tagad būvēm bāze. Viss no metāla. Iet izreido viņus. Nošauj, tā loka. Mums nav ieroči, viņiem kalaši, bolti un tā tālāk. Tādās komponents viegli atrast. Jā. Mums tā DK būtu, nu, tik cik green card dabūt un blue card, tas ir vienīgais. Viš. Ok, kad jūs šajā serverī sāk spēlēt? Pirms cik laika? Pirms stundas.
Otrs. A, jā? Ok. Nopietni, bļaģ. Nu... Kāds sakars? Trīsdesmit sekundes. To riet. Vecīt, atceries, ko es tev teicu. Notupies? O. Struggle is real. Nu. Brauc prātīgi. Drag racers. Iemetīs līkumā. Labā bolīt. Pats nevar ielikt bļaujens. Finally. Reklēt man šit un šit rādīt socene. Kaut kādas tur plaušas iznāk, atnākuši vaļā, tur kaut korķi jāspraužu. Ko? Kas? Jā. What the fuck? Viņai kaklā, kaklā ir fucking korķis kaut kāds, viņas ar viņu elpo. Viņi no 15 gadiem sāka, ģipā, kur ir. Es zinu, jā, tuļpā kaklā, jā, viens aurums viņiem ir. Bet tas ir, ne, citiem ir kaut kāda vēzes saistība, tev viņam arī tos kaklā tu esi tos aurums. Nē, es zinu, bet es pīstu. Karoši Krievijos novēro bagi inset lietu. Viņi var, nu es nezinu vai var, bet ļoti daudz tonē visus stiklus mašīnai. Aizmigarējos un priekšējos. Viņš nerāk pa tev pabrauc garam kaut kāds, nezinu, vērts žiguls. Pilnīgi noturēt logu melns. Latvijai jau priekšējos, man liekas, ka nevar. Nē, nē, nedrīkst. Es arī nezinu vai tur varēja, bet es vienkārši redzēju, ka diezgan daudzām mašīnām tā bija. Nu kā viņam žiguls, ļoti populāri markeri. Visi vecās kapeiks tur brauka. Vecie ikturi uz bus. Gāzbalons uz jumta un tik draga. Gāzbalons uz jumta. Jā, jā, viņiem, nu kā, viņiem autobus tur daudz gāzes darbojās un tur kaut kādi 5 vai 6 gāzbalons uzliek uz jumta. Tā viņi brauc pa to pilsētu apkārt. Galīgi, es saku, nu autobus normāli vecs, izrūsējis, duras praktiski neturās iekšā. Tā ir braukā. Bet nu tās attiksim tur arī gala gada ir savi ir. Es saku, vienkārši nevarētu iedomāties braukt Krievijai pats. Redzēju tās trīs patnītes vai kas tas ir? Katra dāls? Sarkanā laukuma. Nē, nē, es tur nebiju. Es tur nebiju aizgājis. Varēju uzkāpt augšā nogu pie zeltu. Viņam īstais zels. Jau izkausēja high qualities un jaustais apkārt. Nē, nē, nav poh. Es nevarēju izdomāt nosaukumu. Vispār nekas nenāca prātā. Tad nu mans streamu nosaukums ir vispār nekas nenāca prātā. Es atvainojos pat raudziņu. Fuh. Višas. Karoči vēl 14 cilvēki tikai. Aiziet ģirdiņu. Man liekas, mēs tev uzliks sleeping bag. Tev man vai tev var uzlikt? Man liekas, jā. Ko tu offline atvēst? Bez tam saglabās. Nē, nē, es vienkārši žāpa to niku, ka man ir. Tā kā atstarp.
Tu tur reiz mēģināji googlēt, tur sanāca. Pamēģināju. Pamēģinās, nekas jādodot. Iznīcinās, ja kas. Man 200 radiācija. Jā, nevar atrast tev. Wow. Malacis skolēs tos jau. Gaņā, niks ir labāks nekā citiem tur. Kāds LV. Tā zin kā agrēļ, pamēģinu. Guļam mēs esam tagad to lietas man niku. Pamēģinu uzrakstīt ju, e. Sāca tiem. Ko? Nu, pamēģinu. Ju? Ju, e. Ju, e. Nē, tev neko. Ā, nē, nebūs, nav te neko. Nu neko, teleportēšos. Ja tev vispār tāda ir opcija. Ir. Es nezinu, kā pa krieviska klaviatūru parakstīt. Kā krievu klaviatūru? Nu, ķipā, jā. Fuck that shit. Es mums nemēģinātu. Es spiežu A uzrakstos, fū. Es to iet vienkārši. Iegrindos, pēc tam jānodilojās un jāizmauc uz pulsētām, jāsaka tabu grīnkārdu un visu tādas lietas. Nekas šis Lighthouse vajag aizmaukt pēc grīnkārdiem. Arī Lighthouse, jā. Ja mums bāze kaut kur starp kaut kādiem monumentiem ir? Nē, mums bāze ir lai jātresjā stūrī uz tās salas. Vienkārši tāpēc ir daudz cilvēku, tāpēc? Jā. Okay. Ir sāri. Tu var atrast kaut kādu spotu starp monumentiem uztaisīt viens reiz viens, kur aiztelportēties. Un mēs visi varam aizmaukt turien, ja tu esi tur kaut kur. Manā 5 cilvēku. Es paskatīšu, uz kuras uzspēlēju. Nu, es tiku uzspēlējuši čelam, kad man ir ierocis, un viņš ielika kaut kur. No Krievijas atved kolēģi dāvanu, Semiks. Andruhā. Jā. Ko šī? Semiks. Reku, ten ir kraujas pis. Vajadzēja te bāzi būvēt pie šajās kraujas. Mums hotels. Jūs esat droplējuši rastā? Nē. Viņi vispār ir tie roleplay serveri? Es uzrakstu RP klanu, tur 2x, tur... Es neesmu gājis iekšā. Es negribu nemaz mēģināt. Ok, reku, viņi tikko ir novālojuši, viņiem pirms tam nebija tik milzīga bāze. Es zinu, jā, viņi tur sāka būvēt, es redzēju blueprint bāzē. Un čipā. Jā. Tu pandējuši un visu un to tu. Tad jau tu zinās, ka ir lūdzu. Nu, viņi tikai līdz salik, viņi es nezināšu, kur ir. Nu, jā, bet... Nekādu čies nekas tāt nebija. Tu jau zini, kur ir bāzes kors. Viņiem ir 3x3 parasts. Un apkārt tikai tie haivā. Jā. Es
Esam tagad tur, kur mēs pirmie gribējām vēl ar bāzi. Sasīdīšu materiālus. I will finish what I started. Boom boom. Boom boom, I want you in your room. Mums kādus tagad ir riktīgi komponents vajadzīgs, jā? Zini, kas agrāt Krievijā nevēl lētas cigaretes ir? Lētas? Rekuturu, nu, es gribu braucu kopā to Daniju. Tu viņu turš nocēlies pakošanas. Nu, viņš jau pīpē. Viņš pirk laikam kaut ko ar parlamentu, kas skatās dārgs laikam. Jā. Viņš nepilni 3 eiro samaksāja pa vienu paciņu. Nu, vien ne. Jā. Normāli. Es vēl saku, varēju tev kādu bloku atvest. Tas ir maksimums, ko var vēst. Bagāžā. Atliks jau tagad 4-5 maksā. Nolācījā. Viņiem tur pašiem savas cigaretes tā kā firmā, vai kas tur tā kā gloks un tā tālāk. Viņiem tur ir kremļi vai kaut kas tāds. Man liekas. Bet tās ir kaut kādas kreisās un lētās ir. Vienkārši kā fakts. Jā, kuģis, brāls. Kuģis. Jūs jau esat paņēmuši kuģi kādā dienā? Nē. Es vakar nogulēju visu. Ei, Discord spam. Mājās no open darba, kad es aizbrāju. Iekrit gultā un pervēju. Sagurums bija, jā. Nereāli daudz pēc bija. 4-5 bija, man liekas, es nemaldos. Es negribu sadirst. I'm in, boys. Tu man varat atsūtīt to tur plānu invite. Bišķi nolīdīšu kaut kur stūrī. Jā, mēģinu pie kuģu uzspānoties. Sasit dzīvnieku un tad braukt. Ir. Mhm. Man maķenes skolotāji tik traki ir, brē. Katru dienu mājasarps. Ko klāstu tev sanāk? Astotā. Ko? Pēc balss vispār neizklausās, ka tev... Tas ir tas, ka tev attēls neiet kopā ar skaņu. Vai ne? Es... Fly hack violation. Ej, dīrs. Well, davai, how fun. Pēc pusstundu, davai. Aptuveni, jā. Ej, dīrs, saka, tas es esmu augšā pie Junkyard, Stone Quarry, Outpost, Power Plant, Metal, Water Treatments, Satellite... Ko Junkyardā varēja darīt? Ko tu devultu vai? Līsēklās boksus, man liek, diev ir. Tur jau var izsaukt arī to tur dropu. Kā tas ir izsaukt dropu?
Nu, tur kaut kāds helikopters atved gastu, kur tev jāgaida ir 10 minūtes vai kaut 5 minūtes, kamēr viņi to var atvērt. Jā, sapratu, jā. Un arī kur netālu no mūsu salas var redz šito oil rigu. Mēs varam uz oil rigu maukt. Jā. Es jau maukšu no šo, vai ne? Ko? Man tur kāds bija? Es tieši ar vienu laimu braucu un kalošu un tā tālāk. Tā tāda lieta kā šops ir? Es, man liekas, liekas ir. Man daļa par pusdienas. Kur arš, lai šopi izmantot tev? Cik tev ir priekšā? Vajag salinkot tās tīme. 45, iedomājies, cik tas servers ir, nu, ķipa, populārs, cik viņš ir pilns. Visu laiku, ja tu, jo tad, kad es nācu iekšā, tad jau es gaidīju 15 cilvēku rindā, man nebija tik daudz gaidums. Oilrig tagad helīts lido prom, tur man liekas drop nomet. Heavy scientist atlidoja, drop tur nomet. Tu drops jau ir. Tas helīts jau nometos NPC, kaut kas tāds bija. Jā, bet tur var arī drop izsaukt. Drops tur uzreiz ir, viņš tipā jau liek hakoties, un tad NPC brauc aizsargāt vai kas tāds. Labdājies mutojies. Jā. A, nē, es laikam nespēlēšu nemaz, bre. Bet. Es nezinu. Ladna. Jo, kam arī iešu? Pusdeviņ. Pusdeviņ. Vai, ka tie tur bāze, nav celiem bāze. Jā, labi, davai. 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 Nu, redz, man tikai viens roof campers nošāv, un bolt, lašara. Man liekas, pirmie divi stāvi, viņš taisa pilnīgi ciet, tur nekā nav. Tas ir tīrs honeycombs. Kulpa, ka man nav binoklis. Jep, tas ir tīrs honeycombs. Kamēr viņš reizinā... Ko tu tur pētēji? Kujieki to lielo kompaundē taisa bāzi. Ā! Tak mums vajadzēja komponents, ne? Eš, tu dīši, cik ten ir daudz dāris. Bet tas jau tikai labi. Jā. Kaut kur jau kaut ko spridzin. Kāds ir bāzā, jeb nā? Es neesmu visam uz salas. Kaut gan nā, bāze mums ir citā virzienā, no spradzienā. Es tagad esmu mājās. Kurš neviens nestaigā apkārt, ne? Nā.
Nu šķiu. Tā gieras mums vajag visu kaut ko tādu. Pirms man tas viens fojieks nošāva galvā ar to boltu. Es nolotoju viņu ķermeni, kuram bija pilns ar tam komponentiem. Bet nu, ko tad nu vairs? Mane. Hard rust life. Par Stavnoru vēl vajag. Es nezinu, visi atkriešu tā, ko tu gribu taisīt. Mēs ar tiem teiks, te nav vāliem baig daudzu. Jā. Nu jā, bet mums ir, man liekas, kaut 100 paks pāri. Plus man ir 24 vēl ten. Paskaties, cik mums Stavns ir lūdzu. Tulkabādā. Bet nu, ja tu taisi kaut kāds 4 kārts ar vāliem, tad tu diezgan aiziet. Jā, jā. Mums ir 70 tūkstoši. Jā, 70. Ok. Es aiziešu pakaļ tiem akmeņiem. Klausies, tu nevar uztaisīt šķirot ten metal pickaxe? No metāla fragmentiem koka, jā. Viņa jau ka varu. Uztaisīs lūdzu ietraidos man. Uztais divus mašku. Kāds Airfieldā baigi šaudās? Nu, vecīt, ten ir kulē aktīvi. Kausiņam reizē kraken kūs bija. Oracle Iver. Tā militārā vēl pietam. Tev aizsūtīju reidu. Akceptai. Tev pierējais iedošu pretī širos. Ā, nē, tā. Paka, tas domāju, Steamā nomenīju šnīk. Lai vieglāk var man treidot vai kaut ko tādu. Paldies tā. Saliec pa šitiem furnaisiem un... Ei, tu nos kādas te bāzes ir lielas. Jep, vakars es ir. Vajag animal fight riktīgi. Jo šitās sals nav dzīvnieki, vispār es neesmu redzējis vismaz. Ā, jā. Vai ko es vienkārši pastrēju garām zirgam? Es vienkārši nolikšu guļumā, es netālu no tā outpost, un tad es aizskriešu viņu. Salūtošu. Ik viens nekad skriem pār pūdu un lecūt. Parvons. Ir arī. Zirgs, cūk un lācis. Au, oh, sorry, popcorn vecītas bišķiņas aizrāvies. Neko biju uz darbu, pēc tam pie opa nopļāpāju kaut kādas, nu, pusotra, divas stundas uzpildīju viņam katru, lai es gaidu veikalu. Atnācu mājās, pasēdēju bišķiņu ar draudzenu, uprunējos. Kas
kas ko noticis, kas bla bla bla. Nu, paskaties, cik īsimā skaista terēns. Tās klīns tāds, ķipā, tie koki. Cik viss ir īstenībā nais ir uztaisīts pārdomāts, cik dažāds tas terēns ir. Gan arī katru reizi, kad tu ienāc servižēt savādāks layouts kartai. Atrast plašāks bedrs, dziļāks bedrs. Viss kaut kāds prikols. Tā kā es tur biju nogrēndies, man bija kaut 33 štuku, man liekas, metalors. Kaut pats un sulfurs. Man stonors bija mazāk nekā metalors, man liekas. Uzblēdzīsim apkārt bāzē tādas sienas, jēzini. Stulpinot metāla sienas uzbūvēt. Kuģis reku garām brāc. Būtu ierocis varētu boltot vēl, palīdzēt tos NPC novēt. Daudz tā dara, ka viņi ar laivu brauc apstājās boltotos viņas nost pirms kāpjas kuģi. Skatījos kādā YouTube'ā kaut kāds videks un tur daudz tā darīja. Tagu kaut kādu bāzi kroplīgu. Maziņu. Un kā es tūlīt nosatīšu lāci, dabūšu tauks. Jū, uztaisi sev drēbiņas un tu teleportējies pie manīm, jo tani augsts. Ok. Daddy, it's cold here. Ārā, ka tur jau tā bāze, kā viņiem ir. Man liekas, viņi ir salikuši tulkobards apkārt visai salai. Ar domu, ka viņi mašku mēģinās apbildēt apkārt visai salai pa šo vaipu. Jā, ir daudz materiāla, tas nav nemaz tik neiespējami. Nē, nu jā, vienkārši. Mums vajadzētu vienu malu uztaisīt robu tā, lai viņi to nevar izdarīt, jo mums jau ārā arī jātiek. Nu labi, mēs varam pārbūvēties. Jā, kāpēc savu radīt liekas problēmas? Jā. Kā es dabūju 480 augs? Nē. Dehydrating. Jau penī vecīt. YouTube sāk auspēlē Mindgames.
Jeez, cik te noris ir, what the hell. Tev, Johedi, es nezinu, ģirtiņ, ja tu atrod kādu ūdens pudeli vai ko atsūt man treidā, lūdzu. Es tev tās teleportēšos pa tevis. Pasaka tikai, ka tu uzraksti, jo te nerādās sarkants nekāds. Ceru, ka viņi tagad visu laiku domā pa būvēšanu. Dievs. Es tu dirds. Kurā sala ir paradīze? Ko tev vajadz ēdien, ja? Vai, nē, ūdeni. Ūdeni, jā, ūdeni. Es nesu nolasīšu to augšu. Un tad iešu uz leju. Lai, ja man novāc, tad viņiem pašiem tā, lai jānovāc. What the fuck, tu sveces vari taisīt? Ko? Es vienkārši paskatījies, ko tu vari taisīt, un pie to misk, tur var, var taisīt sveces. Mhm. What the fuck? Nezināju. Ko, es apdēcu, maša kvīko vienu. Man vienkārši ir tā, ka es vienmēr ieslēdu datoru. Un palaižu Steam. Kaut ko pats, nezinu, apstaigāju pa māju, nu, pārģērbjos vai vēl kaut ko, nu. You know. Un, kad es sāku streamot vai ko, man visi apdaitojās, visi Fortnite, Counter-Strike vai PUBG vienalga, kas tur ir, visam jāapdait. Bīsti, tu esi kaut kur pie bāzes? Tu mājā. Mājā, jā? Pie mājas, varu atrast. Ok, ok, tur neviens nespritīja, ko jā, pie mums. Tad viss kārtībā. Viss būs kārtībā, būs tā bāze, nekas īsti nav. Jauns pagaidām mums ir jauns servers. Tas pagaidām ir viss. Ten ir labākais tas, kad nav blueprint jāmācās. Tu var būvēt un taisīt jau visu no paša sākuma. Tu jau ķipa visu zini. Savu mēs tagad nogrindosim. Dabūsim vēl komponentus un iesim kaut ko spridzināt un šaut, jo izskās, ka mums būs ļoti daudz resursu. Like insane. Es pie tās ar teleportēties? Jā. Paņem drēbes uz ūk. Jo, jo, tu lītās tev dabūšu ūdeni. Jo. Vēl kaut kur. Jā, es rakstīšu tev TP. Ok, tu nevar teleportēties, ja tu esi safe zonā. What the fuck? Ā, tu esi iekšā kaut kādā bandit kempā? Jo, jo, jo. Interesanti. Who's that? Ā, tur ir ūdens bandit kempā, vai?
Jep, es uztaisīju tev to mazo plašķīt, nē, bet tas, kas no tās ādas taisās. Oh, fuck, man ieraudzīja. Mauc mājās vai citu pagaidu. Un pēc tam tu teleportējies pie manīm. Nā. Huh. 15 štuku sulfurs, 24 metāls, 35 akmens. Tas var teleportēties? Jā, jā. Kas tas nūprats? Nice. Nu tad neteleportēsies? Es tikko nosūtēju, vienkārši man vajadz iziet ārā no tā safe zone. Būs spārdieni, ja? Uzaicini mani tur klānā vai kas tur skaitās? Jū, es esmu spaidu. Nice. Nu. Kāpēc? Tu man ten nezaplēšu. Paņemšu visu saplēšu. Ei, tu galīgi mums 60 stūks sulfurs. 46, nē, pagaidi, jā. Let's go. Ei, tu tirsts mums vienkārši insane amount of. Ar šitādiem daudzumiem, pat ir jēga tam lieliem furnesam. Jā, paskaties iekšā tūka vārdā. Mums ir mums lielie furnes. Trīs lielie furnaces, ko? Jā. Ir, es redzēju, kaut ko tu stāvi kaut kādā kastē. Jeboj, ejam. Es uztaisīšu. Vienkārši apkārt jāplik žoks. Žoks, es domāju, uztaisīs iekšā inbuild. Arī tā var darīt, jā. Melnām miestām grindā. Ko? Jēzi! Tur viņš ir... Tur jāiet iekšā, jā. Skaista, to arī nevar. What the fuck? Redzi? Otrā pusē. Jā,
Jā, palīdz sievietēs ievieš lietās. Dang. Dang, dang. Tā, cik mums metāla vajadzētu? Tā. A kāds priklās no research bench? Nezinu, es vienkārši ieliku prikalu pēc. Nā, es vienkārši domāju, ja tevi visi ir pieejams, tad nafīgi viņi pēc idejas. Prikalu, tu labāk, lai labāk. Kastur nolikt. Mums tev vieta nepietiek, kad... What the fuck, nopietni. Pagaidni. Es nevaru atvērt. Pamēģi tagad. Jū, nice. Galvenais katru reizi, kad kāds pievienojās, man pa jauni jārakstā komandu. Mums vajag divus, mums pietiks ar vienu, vai ne? Pietiks ar vienu mierīgi, jā. Tikai atceries, ka mums te klants ir blakas. Es apbūvēšu un tad nesam ārā, dāj. Dāj, dāj, dāj. Jums te kukurūzes sastādījis? Es. O, viņi ir strādīt uz zemes? Tev nevajag to tur puķu podē, kas viņš skaitās? Nā, nezinu. Interesanti. Varbūt šitie serveri nevajag. Ar arī, jā. Par cik modēts servers. Who knows? Kalai savienā. Jā, paņem lukturīt, man šķiet gudrāks es. Bāc, kā viņi var savienot? Mašku čisti jāliek apkārt big wall. Pagaidi, tā. Jo stulbi tas, ka te pagaidi. Tāpat pie mūsu bāzes nekads guļ, ne tā. Man neko. Tas bija kurš? Tas bija es. Ā, tev bija jau kaut kāds. Es paipu uztaisīju. Labi, paredzēju, sākot atradu. Mēs varam mierīgi uztaisīt dabu brošu atgan. Un arī rocket launcher. A, ne, mums nav workbench trešais. Aiziet, salikās tā kā vajadzēja. Mēs jau varam uztaisīt. Salabojā.
Paga, paga, tu man te negrūstēsi. Kaut kur durvis vajag parastās. Kā celā bija jau? Es biju, jā, bet tur spaunojas jauns lūds. Jauns sūds? Lūds. Wow. Bet tad jādara šudā, ka te... Nu, vienkārši izsies, ka te kāds ir bijis nulas viss. Un tad kaut kur ies iekšā, ķipa. Nu, saprat? Tas būtu insane īstenībā. Šitajā te pasies vietā uztaisīs ten gate iei. Šitā ten ielac iekšā. Uztaisīs vēl otro stāvu, ten arī būs gate. Uzliksim ten tos griezts. Un ten uzliks pusvols pēc tam, kad te būs augšā pilnie voli. Un te būs ik pa laikam tāds tā kā shooting arējā, ka tur tu var apčekot, kas notiek apkārt. Darīs tā, karoči. Vai es malā lūdzu biški? Paldies. Nu jā, bet nu labi, tas no augšu būs papildus vēl viens slānis aizsardzībai. Tikai nāks pa labi, reči, jā. Fā, davai, saņemies tā. Laikam jau vajadzētu arī šito pusi, tas ir. Kura puse bija tas Oilerigs? Kas? Uz kura puse bija Oilerig? Pats. Tā kā uz kreiso kartas stūra apakšējo. Vēl uz priekšā un tur no tā stūra. Viņš ir tā kā pretītai upei pa diagonāli iekšā uz to stūri. Ok, es aiziešu paskatīties.
No, tas ir garām tai bāzai lielajai, ja? Jā, tur gar malu tu var aiziet, safe, tur nav. Es dzirdēju šāviens, tieši nebija pa tevim. Nā. Bet tur, ka otra pusi tai lielajai bāzai skrien čalus. Viņi tur būvējās pirmīt, kad es lūtoju vecīt visu salu bija ar akmenu. Joprojām ir. Es zinu, jā, viņi ten ir labs spots priekš. Pa laikam vienkārši uzliks tādu kruzlikt augšā, lai var paņemt coveru, pārlādēt ierodas man. Ā, es atradu to ielurīgi. Ja domāju, es ja varētu nolikt kaut ko, kas paceļ turat, ķipa tā, kad viņam tas leņķis ir tā, ka viņš var caur to šķirbīdi jāredzēt. Te vajadzētu vēl norobežot, lai viņi neredz, ka ten ir... Kas tas bija tikko? Pie manīm kāds ir. Kurš? Viņš ir naked, bet viņš pasaka, ka es esmu bad un tā tālāk. Tepat close to base? Viņš ir jālā. Es man liekas, ka tas, ko es redzēju, ka skrien uz jūs pusi. Sūdīgi ir tas, ka ja viņi tiek ten, viņi automātiski tiek tu, kaut gan tev var uzbūvēt ledars, tev tikai ir resursus un tev ir tik, kur grib. Tā kā... Tā. Tur arī to pusvālu ir uztaisīt īstenībā, un tā arī atstāt. Nopietni nevarēs uzlākt. Gaļaks, es teikšu tā.
Kas tieši? Ko mēs varētu izdomāt? Čāri man. Jūs pie mājas? Jā. Nais, tu jau esi satrenējies. Kad ir tā daudz metāla fragmentu mums. TPR, kam man jāraksta TPA? What the fuck, es jau pa ilgu momentu. Tā. Tūlīt uzlikšu jumtu. Tad es salūtu komponents un... Kā ko izdomāšu no pasaules? Tas gan neesi tu, ne? Ejam iekšā bāzē, nāc bāzē, iekšā nāc bāzē. Kusties. Kuņš. Pie jums tur kaut ko šaudās? Viņš ir pie bāzes. Viņš ir uz bāzes. Vai viņš ir? Ja mēs šaisinējam, lai ātri taisam, ko vien varam ieročīt. Mums ātri jāuzlikt komponentu. High quality kausēties. Kāpēc es vairs nevaru? Paj malā lūdzu, paj malā lūdzu, paj tur prom, jū, paldies. Uztais tās labās durvis. Ā, kaut gan tur ir vārtu, ne? Jā. Ok. Viņa ir, nu, eksplosīvā mal. Ja tu uztaisīsi to skārkvalu, viņa tālāk, viņa zīst, ne, ja tu viņam neapmaksēsies. Viņa nenormāli daudz lodz vajadzīgs, nenormāli daudz. Ar gaitiem redzēt. Gaitiem arī daudz dzīvības ir. Izjauc kaut kāds kasts un uztais papildus nekā siena ar tām kaikolu durvīm. Kāpēc? Upgrade. Pēcīt viņu mums nesērā foundations.
skaitīt, es ne. Ir savecīt, tā, mums ir gieri kaut kur. Šitie kaut kādas helmeti ir. Čespasā neaizēšu apskatīties, ko viņi tur dara. Es esmu netālu no bāzes. Viņi tūlīt nāks atpakaļ. Viens, man liekas, paliks sargāt. Nolēdz visu lūdzu, izej ārā, paskajās, kas tur notika. Lūdzu. Es esmu kā ārā, tur neviens nav. Ā, tur nav neviens? Pagaid, nu es ir kā plovos klāt. Vienīgas mani paipīs, bet nu... Man iziet tur ārā. Jā. Man jālagot. Man atrāda, viņi bija no muguras. Ā, tad labāk palaikam. Ā, viņam nav nekāds gars, viņam ir semi auto raikuli. Nē, bet... Un eksplozi rumā. Man esmu. Tā ka nē, viņi... Tu vari uzskrīt par double barrel. Es nevaru nolikt, kur neesi. Ok, raid zones kaut kāds, karoči. Pagaidām šo ieliks ten metāls, mums ir dafiga. Sērā. Tā, firmais. To nevajag. Arī nevar ielikt. Tārā var izmest tārā. Un es reku daudz slikt spēlētāji apkārt ir. Come on! Kas notiek? Ielikt tās otras durvis un nevajag jau. Es dabūju. Viņi ir ten, lol! Viņa iekšā bija tur? Jā! Tur nemaz ne? Es saku, man nošāvis lavijos klāt, man no muguras nošāvis. Labi ir tas, ka durvi, tagad nevar tikai durvis dievdēļ vaļā. Viņas automāts varās to. Jā. He's fucked. Mēs ar 5 K
kaut kāds semi auto uztaisīt. Es dabūju bodīs. Jū. Nav GG vecīti. Mums tur viss tagad ir armored, es uzbūvēšu vēl tos tur armored, kas ir apakšā zem tā tur. Galvenais, lai durs neatājas. Mums ir tik daudz vecīt durs. Priekšā tagad tie gate. Viņš ir iesprostots? Jā. Mums vajag trešo workbench, lol. Kā? Mums scraps nav tik daudz, lai var kraftot lielo gun. Tā, kur ir vispār tādā gadījumā? Ā, re, kur ir. Bet vai te viņam arī nevajag trešo? A, ko viņam vajadzēja? Kam tad? Semi, metal fragmentu, metal spring. Tu reāli gribi teikt, ka viņi tur vienkārši sēž mūsu bāzē un kempo un gaida, ka nāks ārā? Tas viens, jā. Viens, jā. Tagad. Jā, bet es tikko dabūju rifle body arī. Evo, evo, vecīt! Blē! Nošauj viņu tikai! Nošauj tikai viņu! Viņu nošauj? Nā. Ko tu dirs? Nopiet. Tas ir nenošāva. Es viņu sašāvu. Bet vai tu viņu nošāvu? Viss dirsā dead, paldies. Ar to arī šovakar streamas beidzam. Ej tu dirst. Neviens vairs nevar aizteleportēties mājās.
Kāpēc? Viņi pārņēma Tulgobord. Viņam nebija kodlaks? Nezinu, bija vai nebija, viņi būtu izšķēdījuši, uzlikuši jaunu, nezinu, nav. Viņam bija eksplosīva ammo. Kā nevar, es tikko teleportējos? Man pateica, ka Foundations has been removed. Es tikko teleportējos. Bet tu dirsi? Bagā, man reka 20 sekundes. Ā, nu man arī, un pēc tam, kad es gribēju, ķipā, beidzās tas laiks, man parādījās, ka ēd, ir 30 cilvēki pareizi, es jau aizmirsu. Daudz baksai, daudz. Kur ir šokolādīti? Iedod man šokolādīti, lūdzu. Nesmu, kur mēs gribam? Lai, čist. Jā, viņi pārņēmuši. Nu, vēl. God damn. Man ir kopa. Nu jā. Nā, tā, ka tam serveri bija grūti kaut ko savākt ir. Jā, tas gan. Es jau saku, es tikai dažs mucas sasit un neko es jau dabūju kaut kāds pāris. Pāris tos tur SMG bodijs, divas rifle bodijs. Tev tā maska vēl ir? Galīgi balsēt izskatās. Kas? Jā, apēdz sei. Jā, es dzirdēju cilvēku. Kaut kādu skābu. PUBG? Nē, es negribu PUBG. Pa šito pašu bišķiņu paspēlēšu. Jā? Jup. Davai. Davai. Nē, pareizi. 30 cilvēku. Diršā, es negaidīšu. Ui, atvienojos. Un šodien mēs spēlēsim šādu spēli, kuru sauc Brawl Stars. Es nespēlēšu ne ar vienu, vienkārši uz random draugiem spēlēšu. Sākam. Šis labs streamers. Labi cilvēki. Es domāju, ka es šo streamiņu beigšu. Ei! Atbīdu uz aizmuguru savu benķi atzvēl. Atskroja vaļā visu četras logus, atver vaļā lūku, aizpīpē savu džonķi. Nu ar to arī mēs baigsim streamu. Jā, iet gulēt, bet es ir bet. Ai. Es nezīmējos apkārt Rīga jīrētā kadiljākā, bet iekaroju fanu cieņu rīmēdams mani jākāli. Rīmju klade jākā pāris glītas fanes blakā, kuras tīri labrāt pakājas, tad kad štīms tām sāk sakāt. Kad štīms sakāt, man tad tikai Elliot. Rīms sanāk trakās. Elliot, Rošens, salāt, nevis stīvis, stāviet, mikstei, traki, čaļi, piec, kutels, Edvards, dzīvi, jūs esmu. Bye bye humans.